aizvot, ka atgriezāmies no komandējuma Ukrainā. Labi noorganizēts skaits pasākums, bet, protams, visam cauri vijā šītais skumjā kartējuma. Arī vakar pašvaldības savienības domas sēdē ieskanējās jautājums par humanitārās kravas organizējušanas ar sarkano krustu. Un visticamāk, nākamās nedēļas laikā uz domas sēdē mums arī būs doma lemt, vajadzētu par atbalstu. Tur gan tagad būs jāsasot, vai mēs patieši to mūsu Černīgavas apgabalam, to dodam Ērīgs ar sarkano krustu. To šīs te nedēļas un nākamās nedēļas laikā lemsim. Un arī par šo bez vecākiem palikušo bērnu nometnes organizēšanu mums jāizdara tuvākajā laikā. Mēs šo sarunas vērtības jau uzņemt pie mums pie kā 17 bērni. Un lūdzu palīdzību šajā virzienā. Domāju, ka mēs to varam izpildīt par informatīvo vērtību. Jā, par nekošanas darbību. Pozitīvs pirms pastāstījuši pie sadarbības tikšanās ar sadarbības līderiem, panākt pozitīvu vienošanās. Tas nozīmē, ka šogad mēs varam uzsākt un šogad arī varam pabeigt pirmo kārtu Baltonas prospekta rekonstrukciju. Tad ir uzsākt darbu pirmajā vidusskolā pie teritorijas labiekārtošanas. Tad ir noslēdzies iepirkums un patreiz noteikti veidējumiem izvērtēšana mūzikas skolas siltināšanas projektā. Darba plānu pabeigti līdz 1. septembrim. Tad nākošais 16. jūnijā notiks visu novada iestāžu vadītāju tikšanās šai domē. Ir nepieciešama vairāk informācija, bet vēl pēc tam pastāstīt. Un vēl pēc nekošajiem darbiem ir noslēgts līgums, kurā šā reizē tika jautās par juridisko pakalpojumu līgumu. Un tad atbalstoši nomatiem vakšu prasībām tika rīkots iepirkums, kur galvenais priekšmets ir aizstāvīt cilvēkās administrīvās lietās. Atskaities gāja runa par arī deputātā pieministrija. Kalzi? Redzētāju to pēdējo teikumu. Vai tad ir jautājumi pie Mārsīlis? Man ir jautājumi. Es biju rakstījusi deputācijai pieprasījumu, jūs man sniedzātai atbildi. Bija jautājums par Kārlus Rutilūkumu. Pārbaudīju, nu it kā darbiņi daļēji paveikti, bet godīgi sakot, varbūt tas ir Simona kungam jautājums un tikpat labi arī Briežkungam jautājums. Ja tur bija 4 soliņi, no tiem ir 3 salaboti, viens ne, tad man nav skaidra šī te jūsu darba organizācija, kāpēc, teiksim, 3 salabojot un vienam tie dēlīši nav pielikti. Piramīda nav salabota un jautājums ir par atkritumiem šajos bērniem laukumos. Tas gan arī attiecas gan uz ciematu, gan uz eju Obligalu, un tie vienkārši drausmīgi. Visus eju iepriekšējos gadus, kad līgums tika noslēgts arī ar skolas dārzniekiem pie apkopē, kā viņš pareizi sauc, tad viņš it kā veica šīs te visas funkcijas. Šobrīd es saprotu, ka tas netiek darīts, bet nu, tas bērnu laukums atkritumos piedodiet atvainojiet. Nākošais jautājums arī Dimam kungam būtu, tagad ir kokiem ne lapasējas aplaukušas un godīgi sagot būtu jāpabraukē pa pilsētu un jāpaskatās uz ceļa zīmēm. Ir viena otrā vietā, kur vispār neredz. Vai nu lapās, vai nu kokos. Un trešais jautājums starp Ogres tirgu un Unibanku ir gājēju ietve, un malā ir viena liepa, kurai praktiski no zemes apmēram metra augstumā ir pilnīgi tukšai dobums. No lielā vētrā var visādi gadīties. Man jautājums, cik saprot, ka Gājas kundze ir jautājums saistībā par Krūzdomu. Un es saprotu, ka esmu viens kursāks kā pirmīgi kundze, bet vai pie Latvijas kundze griezusies un viņš noraidīs šo atbalstu? Jā, ir griezusies, bet diemžēl šos bērnu laukumus ir apsaimnieko vien apsaimnieks. Tur pa zīme pielikta. Ir jautājums, Tomaļkungs.
tādiem dzestēm, ko tagad šeit dod vārdu, vai neizdiešās jums tādu saldu. Vispēc nācēm, ja man ir kaut kādā. Pabienis, man viens jautājums. Iedzīvotāji interesējās par to Ogres upes promenādes daļu, kur ir soliņi uzstādīti. Vajadzētu ar pašvaldības policiju koronāties, jo tur vakaros esot nelabvēlīgs kontingents uz soliņiem. Un tie, kas pastaigājas grupi, viņi saka, ka tur nav īsti, kur apsēsties un atpūstīt. Tā situācija tāda nav īsti labi. Aicināt atpūstīt mūsu pašvaldības policiju, lai nokontrolē. Namsaimnieks aktīvi strādā par 2016. Gadu dāmēm pārskatiem, lai sagatavotos jau ar plānotajiem darbiem ēkā. Attiecīgi, ko mēs aktīvi strādājam, gribam ieviest šo interaktīvo karti ar iespēju dot gan iedzīvotāji, gan jebkurš Ogres kas ir atbraucis vai pie mums, vai paši mēs varam ielikt kaut kādus šīs te lietas, kas ir varbūt neredzams par tādiem pašiem ceļiem, par bērnu laukumiem un tādām lietām. Nu, pārējie darbi ir ikdienas darba novēršana vecos avārijas, nesakoktos darbus jumtiņus labojam, kas ir gadu gadiem bijuši aplikti lielais jums ir jāpārtais, kas ir nekvalitatīvi uzbūvēts tāds nu, ikdienas darbi, kas ir ļoti nopietni un ļoti aktuāli. Principā jautājumi. Attiecīgi, kas attiecās par bērnu laukumiem, tad katru dienu sētniekiem ir dots uzdevums šos bērnu laukumus sakot, ja nekārtības ir, kaut kādi atkritumi ir bijuši, tas ir ticamāk ir pēc svētdienas pasākumiem, pirmdienas rītā šeit ar visi gruži tiek sakot. Jo Ogres namsaimniekam ir nodoti trīs bērnu laukumi, viens ir Malkalnas prospektā, viens Grīvas ielā un viens Brīvības ielā. Tā kā, jā. Es atvainojos, vakar nebija svētdiena. Nu, sētnieks, ja viņš strādā, no rīta līdz pulsa. Bet tas atvainojas un visas tie piedodies tā. Un katrā ziņā es to pārbaudīšu ir tāda lieta iestatāsties loģiski viss likvidēts un ir pievērsts īpaši uzmanības un te pasākumi. Vai vēl tā no tam? To soliņa nemaltu? To es aizsūtīšu, jo mums bija paredzēti nomainīt soliņus un no mājas iet konkrēti runa par Brīvības 113, kur ir šis tā piramīda uzbūvētā. Tur bija mājas iedzīvotāji vēlme tos soliņus vispār noņemt nost, jo jaunieši vakarā tur taisa liels strādarīgs. Un es atvainošu, jūs nepareizi saprotat manu jautājumu. Šeit runīja par to, ka trīs ir saremontēti, bet kas tam vienam pietrūka divai dēlīši, tad vēlreiz sūtīsiet transportu. Izmaksas? To es pārbaudīšu, kāpēc ir tāda lieta mākos. Tautsaimniecības komiteja. Lūdzu. Labdien, kolēģi, šogad Tautsaimniecības komitejā ir izskatīt 22 jautājumus, kas par apturis. Re. Paldies. Pirmais jautājums. Ogres novada pašvaldības saistošo noteikumu. Grozījums Ogres novada pašvaldības 2010. Gada 17. jūnija saistošajos noteikumos numur 23.2010 par nekustamā īpašuma uzturēšanu Ogres novadā pieņemšanu ziņojuma riedus. Vēlme ir grozīt punktu 3.1.1 apakšpunktā par zāles garumu, kurš, lai nepārsniegtu 20 cm nomainīt ar pilsētas teritorijām būs 10 cm un ārpus pilsētas teritorijas 20 cm. Saistīts ar to, ka, lai pilsēta būtu daudz pievilcīgāk, jo daudzi privāti traktē šos 20 cm pilnīgi savādākā izpratnē. Līdz ar to, ja mēs nomainam pret šiem 10 cm, tad arī mēs šos 10 cm pilsētas vidē
arī uzturētu un sekot līdzi, tas visu apkārtni padarītu pievilcīgāk kāds skatījumi. Kas plānotā ieteikumē uz pašvaldības budžetu šogad, tie būtu 3800, kas saistīts ar divu darbiņu pieņemšanu un arī saistīts ar inventāru iegādu. Nākošajā gadā šī summa netiks prasīta, jo viņi tiks iekļauti jau kopējās izmaksās. Paldies. Jautājumi ir. Jautājums tātad par zāli 20 centimetru. Man vēl viens jautājums. Mūsu pilsētāji goda laikam nedara mūsu abu divu zīmes, iebraucot gan no Ciempus puses, gan no Rīgas puses. Mēs atvainojos, Briežkungs, tur tās 20 centimetri laikam būs metrs. 20. Tur ir tāda lieta, ka ir noslēgts savā laikā ar uzņēmumu ceļveres par zāles pļaušanu ogres tieši A6 ceļa garumā, un šie darbi ir nodoti šim uzņēmumam, līdz ar to mēs viņiem rakstīsim pamatot sūdzību, kad šīs ceļa malas viņiem ir jākopi saskaņā ar to līgumu, kas ir noslēgts 2 gadu atpakaļ. Līdz ar to viņiem vēl ir 1 gads šis līguma saistības, ko ir iepriekšējā vadība noslēgus. Līdz ar to mēs viņiem varam viņus pabrīdināt par šādu darbu darīšanu. Attiecīgi varam nosūtīt savus darbiniekus un izdarīt šo te lietu. Taču nu, to ir jādara tiem, par ko mēs esam slēguši līgumu, jo tas ir, nu, jā. Bet man tomēr jautājums, tā ir kontrole. Nu, ja jūs redzat, ka tur tā zāle piedodiet ziet, nu, tad ir jāsapēc kārtība, nevis zvanīsim, veidosim, darīsim. Tas bija jāizdara. Šajā pasākumā ir cendere, ir 4 gadā plānota šī zāles pļaušana. Attiecīgi, viņi ir iesnīguši šo te grafiku, kādā veidā viņi tiek zāli pļaut. Mēs viņiem arī nosūtam šo te vēstuli par brīdinājumu, ja viņi netiks veiks, un mēs izskatīsim šo līgumu laušanu. Paldies. Ko kādi jautājumi? Skatoties uz šo dienas kārtības lēmu projektu, ir ar divrādām sajūtām ar skatīties, jo praktiski šī zāles pļaušanas skār visus iedzīvotājus. Un cik man ir zināms, ka vienmēr vairāk vai mazāk strīdi ir arī daudz dzīvokļu māju īpašniekiem par to, ka zāles pļāvēji nav pļaut tad, kad jau vairs īsti nav ko nopļaut. Un līdz ar to vienmēr ir lūguši tā mēs plānotajās noteikti, ka zāles pļaušanu vajadzētu ne mazākā divreiz pļaut. Bet 4 reizes, ko plānumi līdz šim, nav nepieciešams. Un to ir pārliecinājušies dzīvokļu īpašnieki un mājas vecākie. Bet ne par to izstāsts. Tas ir tāds, kā vakar apspriežot šos lēmumu projektus. Tomēr man nedaudz pārsteidz, kā tad reāli mēs dzīvē pārbaudīsim tos 10 centimetrus, ja mēs tik konkrēti nu, ieliekam lēmumu projektā. Nu, būšot kāds tur certificēts, pārbaudīts līniāls, un tad tas staigās ar to līniālu, mēs varam iedomāties, kā tad būs, ja būs 11 centimetri vai 12, vai kādam vēl drusku vairāk. Tas ir kontrolas jautājums, par ko runā, bet es paskatoties, teiksim, saistošos noteikumus Latvijā, tad es domāju, ka Ķekava, Rīga, Salaspils, Alūks un vēl veselvirkni pilsēti, kurām arī noteikti 20, viņi neizskatās neglītāk kā mēs. Kad aizbraucam, paskatīmies, ja runājam par 10 centimetriem, tad internetā atradu Kārslavā un Pavilostā. Bet man būtu ieteikums, kā es vakar mēģināju ieteikt, ka būtu vēlams noteikt no kāda augstuma līdz kādam un kāds būtu maksimālais pieļaujamais. Un tad ir Ventspils pilsēta, kur ļoti, manuprāt, pārdomāt ir uzlikus arī šos centimetrus. Un arī Smilteni droši vien ir ņēmusi paraugu no Ventspils, kur ir noteikti zemākais, kas ir tas, ko mēs vienmēr uztraucamies, ka mums jau ļauj to, ka zālēnas saknes vairs nepaliek, ir noteikts no 4 līdz 12 un vidējais līdz 15 centimetriem. Mums arī vajadzētu piedomāt, lai tas nav apgrūtināšana tiem, kas pļauj, jo iestādīja 10 centimetrus ar trimetru, pļaujot, es tā īsti nesaprotu, kā tu dar praktiski. To, ka būs šie pašvaldības budžetā
palielināsies, palielinās arī katras mājas, dzīvojamās mājas budžetā šīs naudas, kuras jau līdz šim praktiski reizē nebija nepieciešams. Es atbildēšu uz šo jautājumu. Jā, nav nepieciešams pļaut šo zāli, mēs viņu nepļaujam, un iedzīvotājiem netiek izstādīts par šo zāles pļaušanu. Viņiem šī nauda pāriet un jūs vēlēt fondā. Mēs darām to, ka mēs par tiem darbiem, ko mēs esam izdarījuši, mēs sniedzam no vecākajiem atskaites, kuros viņas parakstās, un pēc šī paraksta mēs iekļaujam viņas tikai izmaksās. Nekādas savādāk iedzīvotājiem paaugstināt maksu vai vēl kaut kādas darbības šogad netiks darītas, un arī turpmāk netiks darītas. Paldies! Es varbūt arī gribētu teikt, ka šis lēmuma projekts ir tapis tāpēc, ka Olivēda īpanēja to, ka ir ļoti daudz ievēja zemi īpašnieki, kas ir šīs zemes privatizējuši un mantojuši. Un tāpēc ir jāskārto šis jautājums tādā veidā, lai šie īpašnieki, šis zemes kopi, un ja mēs paskatāmies uz ogļu kopumā, tad cilvēkiem nav šīs robežas norodas, viņi uztver šo ogļu kopumā, un viņi uzskatīs arī pašvaldības lietas. Šis ir viens no instrumentiem, kādā veidā mēs varam panākt, lai tomēr nu, šie zaudības pļaujumi. Es piekrītu Vilmas kundzei, ka Latvijā no vidējā ziņā ir apmēram 15 centimetri, bet šoreiz nāk no bieža kundze šis piedāvājums. Es domāju, ka sliktu tas nebūs katrā ziņā, ka bezdarīgs kundze saka, ka Ventspilī ir ļoti pārdomāts no tiem 4 līdz 12 centimetriem. Ja mēs nosakām tos 20, tos 10 centimetrus, 20 vietā, es domāju, ka tikai tā visa vida izskatīsies pievilcīgāk, labāk. Un ja vēl arī, kā Briežs kundze saka, ka iedzīvotāji no tā nepieaugs varbūt māju uzturēšanas kaut kādā nepamatot izdevumu, es domāju, tā mūsu pilsētas vida tikai to visu iegūst. Tā paldies vēl kādam jautājumam par viņš vēl nav pļāvis zāli, un daudz šīs izmaksas redzējas tajos. Tā mēs, ja tā kā praktiski, ka tā būs noteikti jāstrādā, jo joprojām ir sūtības. Bet šeit es tomēr lūgtu deputātiem atbalstīt šo priekšlikumu, noteikt to zemāko, un 2012, vai kā norāda Ventspils, jo tas ir moments, kad šeit var arī būt, ka kāda izrēķināšanās pret kaut ko, ja kurš kaut ko neizdara, kā nosakot šādu konkrētu 10 centimetru garumu. Tas nav loģiski, manuprāt. Kā es saprotu, tad Vecēdiņas kundzes priekšlikums ir nomainīt mūsu 10 centimetrus uz Ventspils izstrādātājiem no 4 līdz 12, jā? Jā, jo zemāk jau var nevis nopļaut, kā to darbu. Jā, skaidrs. Paldies. Kas ir par... Jā, būs Batviešu kundze. Ja es pareizi saprotu, Briežu kungs, tad šobrīd palielinot pa 3000 eiro finansēja Mākalnē, visi pašvaldības īpašumi tiks izpļauti. Jā. Lūdzu, ierakstam protokolā. Šos vieglas vārdus. Visi, es jautāju konkrēti, vai visi pašvaldības īpašumi tiks par šo naudiņu sakopt un izpļaut? Mums tagad ir nekustamo īpašumu deputāti, visi uzskaitīts un tā tālāk un tā tālāk. Tās funkcijas, kas ir nododas ogres namsājumniekam pildīt, tās arī mēs pildīsim par šo vērtību. Nu, bet cienījamās dāmas un godātie kungi, mēs pieņemam saistošos noteikumus, kas attiecas ne tikai uz īpašniekiem un iedzīvotājiem, bet uz visiem pašvaldības īpašumiem un pašvaldības teritorijām. Un tad paņemam likumu un izlasam, ka šobrīd, sasniedzot zem pārvaldības likumu, visas upes malas ir pašvaldības īpašums. Pašvaldība apsaimnieko. Mēs pieņemam noteikumus, kuri pašaujam sev kājā. Es kā deputāts opozīcijā sēdošu rīt rakstu sarakstu un saku, kad tas būs izdarīts. Mēs mums tad došu atbildi, kad tas ir izdarīts. Ka nebūs atbildēt, mēs zīmi nevaram apļaut. Kāds? Pašvaldība ir atbildi par saviem īpašumiem. Mēs pieņemam noteikumus, to nevaram izpildīt. Mēs sapratām, jā. Paldies, vēl kas ir sakāms. Nav, paldies, kādam ir kungs. Es gribētu teikt, ka šeit Baktīšam kungam tomēr ļoti daļa taisnības. Kad Ogrē jau no pašā centrā visas šīs zemes ir izpildzētas un paučās tikai upes malas, kuras mums būtu jākop un jāpienas. Tā kā tur ir daļa taisnības arī ir.
bet, nu, diemžēl mums tā pilsēta, kādu mēs viņus ar mantojuši un kādu mums ir mums jāapstādā un jāapstādā to. Tā kā mēs cetīsimies, un es domāju, ka vērtējums kundzes priešlikums vērā ņemums, jā, kad šeit mēs nosakam tomēr to diezgrozumu, no tā, ka nedrīkstam zemāk nokļaut, jā, lai tā zāblīt pat neciest, ka mēs tomēr esam zaļi un spēši pilsēti. Un tad mēs varētu noteikt to, ka no 4 līdz 12 centimetriem, jā, izmēram tomēr ir nozīmes, un paldies. Tātad jaunājums tāds uzreiz. Nā, paldies. Tad kas ir par vecdziediņas konas priešakumu, kur mēs definējām tā kā viens plīkai no 4 līdz 12 centimetriem? Ar video līdz 15. Ar video līdz 15? Jā, jo tas ir ļoti grūti nomērāt. Kā ar video? Mums precīzi, mēs rādām no tiem 4. Pieļaujamais līdz 15. Pieļaujamais līdz 15. Pieļaujamais līdz 15. Tu nevi, jā? Tātad vēlreiz formulēt. Kad mums ir, mēs formulējam to, ka zāles garumu mēs nosakām no 4 līdz 12, ar vidējo līdz, ar maksimālu pieļaumu līdz 15, jā? Kas to vecdziediņas stundas priešu to? No 4 līdz 12 līdz 15 maksimālais. Jo zāle ļoti ātri aug, un es nezinu, kā priešakums to vēl tā izpildīs tik kaut no lielā teritorijā. Ja kādreiz ir tā, ka citā mikro nokļauts, un otram jau vēl nav kļauts pirmo reizi, tad otru reizi vispār vēl nekas nevar piemēr. Jā, labi. Piedāvam no 4 līdz 12 un bez tā pirmajā 15. Tas ir tas, kas atpār tiks. Koza? Ir jau arī bēdēs. Tad vēlreiz definējām to, ka no 4 līdz 12 centimetriem. Kas ir par šo vecdziediņu kundzes priešlikumu? Kas par? Kas atturās? Pret? Paldies. Jautājums 5.2. Par pastāvīgās iepirkuma komisijas izveidošanu un pastāvīgās iepirkuma komisijas nolikumu atlikšanāšanu par pārbaudas kuru ziņā. Šonai, tiek pieņemams domas lēmums rādes par pastāvīgās iepirkuma komisijas izveidošanu un pastāvīgās iepirkuma komisijas nolikumu atlikšanāšanu. Tātad no šiem darbojās ir domas lēmumu izveidotas 3 centrālās iepirkuma komisijas, no kurām reāli dzīvē darbu uzsākt tikai viena centrālā iepirkuma komisija gada iepirkos, un arī papildus ar rīklām izveidotas 3 pastāvīgās iepirkuma komisijas. Visu 3 centralizēto un 3 pastāvīgo iepirkuma komisijas sastāvs pārklājās, ka arī rezultātā bija grūti nodefinēt, kurā gadījumā kura no komisijām iesaistās iepirkuma procesu organizēšanā. Vairāk atšķirība bija tikai noslēpumā. Arī jānorāda, ka līdz šim visas minētās iepirkuma komisijas darbojās pēc viena nolikuma, kas bija centralizētās iepirkumas komisijas nolikums. Un šobrīd pārklājas arī pagastu iepirkuma komisija darbs ar juridiskās Lopsnodu pašvaldības centrālās administrācijas Lopsnodu pašvaldība, administrīvā vecākuma juridiskās nolies iepirkuma speciālistu darbu, jo pagastos sekretārā iepirkuma dokumentācija pēc esošās kārtības tiek nosūtīta juridisko nodaļu iepirkuma speciālistiem saskaņošanai. Minētās dokumentācijas vairāk kārtīgi un bieži tiek lapotas un pārstādāts atbilstoši jaunākajiem grozījumiem normatīvajos aktos un atbilstoši iepirkuma uzraudzības birojā vadlīnijām, kas aizņem daudz laika, kā rezultātā ievēlkas iepirkuma procesa organizēšana. Līdz ar to, lai optimizētu šo procesu iepirkumā procedūras organizēšana iesākos terminos, arī ņemot vērā gan valsts kontrolas iepirkumas, gan arī neatkarību autoru iepirkumus, šim te procesam ir jābūt pārskatāmi, un līdz ar to šobrīd ir priešlikums izveidot vienu patstāvīgu iepirkumu komisiju. Patstāvīgās iepirkumu komisijas mērķis ir nodrošināt pašvaldības iepirkumu paredzēto līdzekļu racionālu efektīvu izvietošanu, pašvaldības iepirkumu procedūras atklāšanu un atklātumu un pašvaldības iepirkumu izpildītāju brīvu konkurenci, kā arī vienlīdzīgu un taisnīgu attieksmi pret tiem. Viena patstāvīgā iepirkuma komisija ļauta optimizēt darbinieku noskots un plānot darbus, kā arī viena patstāvīgā iepirkuma komisija nodrošināt laicīgu iepirkumu izstrādināšanu, publicēšanu un līgumu noslēgšanu. Ņemot vērā šos kritērijus, lai par to, ka ir sagatavots šis domas lēmuma projekts, tad vēlreiz ar mērķi veikt domas lēmuma pašvaldības administrācijas vajadzībām publiskos iepirkumus, nodrošināt pašvaldības līdzekļu efektīvu izmantošanu, maksimāli samazinot pasūtītāju risku, nodrošināt iepirkumu procedūru atklātumu piegādātāju brīvu konkurenci, kā arī vienlīdzību un taisnīgu attieksmi pret tiem, izveidot domas lēmuma pašvaldības pastāvību iepirkumu komisiju šādā sastāvā.
komisijas priekšsēdētājs pētījis bija mans lokšņot pašādības izpildu direktors, komisijas priekšsēdētāja vietnieks pētījis Pakauskas lokšņot pašādības izpildu direktora pirmās vietnieks un komisijas lodzi, un Aleksandrs Dimentjās pašādības izpildu direktora otrās vietnieks Kaspars Kūcis, lokšņot pašādības centrālās administrācijas lokšņot pašādību attīstību departamentu direktors, Māja Gormas finanšu departamentu direktora, Dana Vāba administrījā departamentu direktora, Imāna Slumāns administrījā departamentu vidiskās nodības vadītājs. Un arī ir mērķis darbs pie iepirkuma komisijas nolikuma izstrādes, tātad šajā nolikumā ir precīzi noteikts komisijas darbības mērķis, tiesības un pienākumi, komisijas struktūra un darba organizācija, komisijas atbildība un iepirkuma veikšana, iepirkuma komisijas lēmuma pieņemšana par līguma slēgšanas tiesības piešķiršanu un iepirkuma līguma slēgšanu. Atbalstot šo priekšlikumu par vienas pastāvīgās iepirkuma komisijas izveidi, lēmuma projekts tālāk papildināts ar piezīmēm par iepirkumus, kas līdz šī lēmuma starpā stāšanās dienā ir uzsākt, lai turpinās līdz centralizētās iepirkuma komisijas, kas izveidojas ir lokšņotas pašvaldības domas 2015. Gada 8. aprīļa sēdes protokolu un attiecīgiem grozījumiem. Un arī mani punkti, ja manzīt par spēku zaudējuši, lokšņotas pašvaldības doma 2015. Gada 8. aprīļa lēmuma sēdes protokols numur 5. 15. Ar šā lēmuma trešajā punktā norādīto publiskā iepirkuma procesa pabeigšanas brīdi, kā arī atcelt domas priekšsēdētājā 2010. Gada 1. februāra rīkojuma numur 25. un 2014. Gada 20. maija rīkojuma numur 139. Arī pārmājuši šo jautājumu ar pašvaldības iestādēm, iestāžu vadītājiem, pagastu pārādu vadītājiem, viņi arī atbalsta šādu priekšlikumu, kad iepirkuma ir centralizētas atrodi, ka to ir viena iepirkuma komisija, un ja kāds no iepirkuma tiks veidus, tad atlācīt uz vienu pašvaldības iestādēm pagastu pārbaudu, viņi tiek uzaicināt kā speciālas piedalītās šo iepirkumu. Paldies. Jautājumi? Kas par minētā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdē? Varētu mazliet pakomentēt to sastāvu komisijas. Ir tāda uzvāra, kas ir pirmo reizi redzēti, vismaz man. Es to skatos, labprāt, redzētu šos cilvēkus kaut kādā, piemēram, Imants Lubāns. Lūdzu, pārbalsts krāns. Viņa izcināts konkursu zirgiskās nodeļas labdīgā amatnieša. Tika atbilstot pretendēt apisas komisiju veica pārējus. Pēc pārnām tika izvēlēts kandidāts, ja viņam nosniedz darba līgums par juridiskās nodeļas vadītāja pienākumu pildīšanu. Un viņš kā pārstāvis, kas mums pēc 2014. Gada 18. Decembra domas lēmuma atbild gan par juridiskajiem procesiem, gan par iepirkumiem, tad arī kā pārstāvis no šīs nozars piedalītos šajā iepirkuma procesā. Ar kuru laiku viņš tādā pašvaldībā? Kā zinām, tad jā. No līguma un darbties kontekciju noslēgšanas brīdī. Kad tas brīdis bija? Vakar, aizvakar, šodien varētu stādīt priekšā deputātiem, iepazīstināt mūsu jaunajiem kadriem. Vai priekšsakums ir iepazīstināt ar visiem jaunajiem kadriem? Protams, vismaz agrāk tā brīd, kad pašvaldības administrācijā nomainās kadri, tad visu stādi priekšā, pasaka cienīgi deputāti, jūs varat pie tā un tā griezties par tādiem jautājumiem, pie tā par tādiem. Es pretisāšu vēlam iepazīties ar šīs komisijas locekļiem, bet jūs varat pateikt, no kuru laiku Lubāna kungs strādā? Viņš ir speciālists. Jūs varat pateikt konkrēti, no kuru laiku Lubāna kungs strādā pašvaldībā? Tikai, paldies, jā. No kuru laiku Lubāna kungs strādā, gribētu zināt. Paldies, Helmīgi. Es tomēr, labūt, tad Bartkūts kungam gribētu teikt, ja jūs ir šāds vēlmi iepazīties ar jaunajiem kadriem, jūs varat pienākt, varbūt, kad sēdzi nekavēsim no visiem laiku. Un es jūs varētu iepazīstināt ar jaunajiem izskaidrāt. Visiem uzdotiem jautājumiem, to, ko mēs varam izskaidrāt, ir neaizskaidrāt visu pārējo deputātu laiku, kas tieši jums personīgi ir, mēs jūs varētu to nokārtot jums sākāt par šo jautājumu. Paldies. Man lūdzums lūdzu. Tad ienākiet pie mani, es jums izdodāšu par kadriem, visus iepazīstināšu. Paldies, Puķis, kundze. Es varu tikai piekrist Bartkūts kungam, jo es pieņēmu, ka pozīcijas deputātiem ir šī informācija, bet, diemžēl, mums neviens nav iepazīstinājis ar nodaļu vadītājiem, ar departamentu vadītājiem, kas ir nesen uzsākuši darbu, ko mēs dzirdam, ka ir tikai atbrīvot cilvēki, bet no jauna atnākušiem mums nav informācijas. Un, ja mums ir jābalso par cilvēkiem šajā komisijā, tad es arī vēlētu zināt,
un redzēt, kādi ir šie cilvēki, pieņemsim normāls kundze. Es esmu redzējusi, viņi ir ziņojusi, un Vārbalas kundze arī esmu redzējusi, bet šeit pārieminētie cilvēki, tas ir nesen sākuši strādāt, man arī nav šīs informācijas, un es labprāt gribētu redzēt, kas tie ir cilvēkiem. Bet man vēl ir jautājums tāds, šeit ir minēts nolikumā, ka ir darba samaksa komisijas locekļi saņem, kā komisijas, pēc komisijas darba kārtības atlīdzības normatīvajās aktos. Tātad līdz šim iepriekšējā periodā komisija strādāja darba laikā, un tas nebija papildus atmaksāts. Tad es saprotu, ka tagad turpmā komisija, kuru pamatā sastāv no pašvaldības darbiniekiem un departamentu vadītājiem, tagad strādās ārpus darba laikā, šis komisija tiks organizēta. Nē, tātad komisija savu darbu beigs darba laikā un veicot komisijas darbu darba laikā papildus samaksa netiks paņemta. Bet varbūt arī gadījumi, lai sarežģītu pieprasījumu, kad iekavējas komisijas darbs, un ja tas tiks veikts, ka atbilst ārpus darba laika, tad atbilst pašu atlīdzības likumam, arī tiks aprēķināt darba samaksa. Tad es sapratu, ka darba samaksa papildus būs, jo tad tiks veikts ārpus. Paldies, Kamis. Es domāju, ka Kuļš kundzei nevajadzētu varbūt tās nepareizi traktēt un skaidrot to. Jums ir ļoti skaidri pateica, ka komisija strādās darba laikā. Tiem būs izņēmumi, ja būs sarežģīti apstākļi, tad darbība turpies ārpus darba laika, ja tas būs nepieciešams. Bet tā viņi iekļausies darba laikā. Otra lieta, par ko jūs teicāt, ka jūs nevarat balsot par cilvēkiem, jūs esat savā laikā apstiprināšu komisiju virzījuši, kur vispār nav bijuši nekādi cilvēki. Ir bijuši tikai organizācija, no organizācijām pārstāvi, par kuriem mums arī bija jābalso, un diemžēl mēs konstatējām tagad, ka šādā veidā tas nedarbojās. Ja? Kad ir jābūt konkrētam cilvēkam ar konkrētu vārdu un uzvārdu, tad arī mēs varam prasīt atbildību, kas piedalā šajā komisijā. Paldies! Tiešām gribētu vienreiz Helmaiņa kungām paskaidrot, jums ir ļoti grūti dzīvot un strādāt, jūs visu laiku atsaucaties tikai uz kaut kādiem iepriekšējiem faktiem un savām grūtībām un tā tālāk. Nu, skatāties uz priekšu un domājiet un uzlabojiet, un tādēļ arī mans priekšlikums ir, lai turpmāk varbūt iepriekšējās problēmas nebūtu. Un tādēļ arī bija šis ierosinājums iepazīties ar šiem komisijas locekļiem. Paldies! Cienīgi kundze, 7. jūnijā notiks visi iestrādāti no iestrādāšu vadītāju tikšanās, un mēs arī stādīsim priekšā par savu komandu. Visiem ir iespēja atnākt, ka jūs ir tiks izrunāt, kas izlūt dažādas jautājumas 16. jūnijā. Jā, tā būs pēc tā. Paldies. Visiem ir iespēja. Paldies vēl jautājumu. Nā. Paldies. Tātad, kas ir pašā vēmu projekta virzīšanas domas sēde? Paldies. Atturās? Pret? Paldies. Trešreiz par detālu plānojumu izstrādes uz sākšanu nekustāmējumu īpašumam vecumu īžnieku divi ogas novērt Taurupas pagastā atslēdzības un kūtas. Dien, saskaņā ar nekustāmā īpašumu vecumu īžnieku divi ogas novērt Taurupas pagastā īpašnieku iesniegumu. Viņa vēlas turpmāk šajā zemes gabalā kopā platība 11,04 hektāri, aptuveni 10 hektāru platībā, iegūt derīgos izrakteņus smilti grāmatu. Tātad saskaņā ar ogas nova teritorijas plānojumu, zemes vienība atļautā plānotā izmantošana ir lauksaimniecības teritorija un zaļā teritorija meša. Lai šādā teritorijā pamatot iespēju iegūt derīgos izrakteņus, saskaņā ar ogas nova teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumiem nepieciešams izstrādāt detālu plānojumu. Tad ir sagatavots lēmu projekts par to, ka atļaut uzsākt detālu plānojumu izstrādu nekustamajam īpašumam vecmuižnieku divu ogas nova Taurupas pagastā. Tātad apstiprināt detālu plānojumu izstrādes darbu uzdevumus saskaņā pielikuma, par detālu plānojumu izstrādes vadītāju apstiprināt Madlienas kovaldes vadītāju kreditēti un vienu mēnešu laikā pēc lēmu pieņemšanas noslēgt līgumu starp ogas nova pašvaldību un SIA Aurava par detālu plānojumu izstrādi un finansēšanu par SIA Aurava līdzekļiem. Tātad tas arī pievienos pielikumā.
Paldies. Jautājumi? Nav. Paldies, kas par minētā vēlam projektu iesiešanas domas sēdi. Paldies. Atkaras? Neviens. Pret? Arī nav neviens. Paldies. 1.4. Par Ogres novada pašvaldībai piederošā zemes vienības Zīlēnu fermas Mardienas pagastā Ogres novada izdomāšana ar slēdzienu konstrukciju. Tātad saskaņā ar SIA atmati, Valdes locekļu gata atmati iesniegumu, viņš vēlas iznomāt zemes platību, kura ir ierakstīts pašvaldības vārda, bet tātad uz šīs zemes gabala atrodas viņa īpašums Zīlēnu ferma. Tad normatīvi akti nosaka, ka šādu zemes gabalu var iznomāt tikai un vienīgi būvas īpašnieku, par ko arī ir sagatavots lēmuma projekts. Paldies. Jautājumi? Kas par šā punktu virzīšanas domas sēdi? Paldies. Kas pret? Atturas? Paldies. 1.5. Par Ogres novada pašvaldībai piederošā zemes vienība Zādzeme Mardienas pagastā daļas iznomāšana atslēdzina. Tas ir saņemts viens iedzīvotājs Janīnas Lenčas iesniegums par to, ka viņa vēlas iznomāt sakņu dārzu vajadzībām zemes gabalu nokumu no 7 hektāru platībā sakņu dārzu vajadzībām. Tātad sagatavots lēmuma projekts par šī zemes pleķīšana. Paldies. Jautājumi? Kas ir par šā punktu virzīšana uz domas sēdi? Paldies. Atturas? Pret? Nu, jā. 1.6. Par Ogres novada pašvaldībai piederošās zemes vienības mazdārziņa daļu iznomāšanu. Saskaņā ar divu Madlienas iedzīvotāju iesniegumiem ir sagatavots lēmuma projekts par zemes gabalu nomu sakņdārzu vajadzībām zemes gabalā mazdārzi. Paldies. Jautājumi? Kas par šā punktu izrīšanas domas sēdi? Paldies. Atturas? Paldies. Pret? Nav neviena. Par 1.7. Par zemes viedību Taukātni Taurupas pagastā, Ogres novadā Jaunsieļa Taurupas pagastā, Ogres novadā Gobas, Taurupas pagastā, Ogres novadā Jaunpurviņi, Taurupas pagastā, Ogres novadā ieskaitīšana zemes rezerves fondā stafetes. Labdien! Ir sagatavots lēmuma projekts par minēto zemes vienību ieskaitīšanu valsts zemju rezerves fondā. Attiecībā uz šīm zemes vienībām pirms gada jūnija sēdē tika pieņemts lēmums, ka šo zemju lietotājiem tiek pārtrauktas lietošanas tiesības, jo viņi nebija veikuši darbības, lai iegūtu šīs zemju vienības īpašumā. Tā kā šīs zemju vienības nav apbūvētas, likumdošana paredze, ka viņas jāieskaita ir valsts rezerves fondā. Gada laikā šiem cilvēkiem bija dotas pirmsnomas tiesības, ka tās viņi nebija izmantojušie. Tādēļ šīs zemes tika ieskaitītas valsts rezerves zemju fondā. Paldies. Jautājumi? Nav. Kas par šā lēmuma projektu virzīšanas domas sēdi? Paldies. Atturas? Pret? Paldies. 1.8. Par zemes vienības dzīvojumā māja Eroļa Taurupas pagastā Ogres novadā piekritība Ogres novada pašvaldībai. Tāpēc kāds lūdzu? Ņemot vērā to, ka zemes vienības dzīvojumā māja Eroļa ir būvēta, tad likumdošana paredz, ka šādas zemes vienības piekrīt pašvaldībai. Un tāpēc lūdzu pieņemt lēmumu par minētas zemes vienības piekritību Ogres novada pašvaldībai. Paldies. Jautāju? Kas par šā lēmuma projektu virzīšanas domas sēdi? Paldies.
viens. Apturs. Pret. Nav neviens. Paldies. Viens deviņi. Par nekustāvā īpašuma. Zemes gabala Raga 77, Kovirs gals, Ovis gala pagasta. Atsavināšana. Kāpējā kungs. Ir saņemts personāls izsniegums lūgumu atsavināt šo nekustamo īpašumu. Raga 77, kas atrodas Ovis gala pagasta. Tas ir pašvaldībā piederošs zemes gabals ar platību 412 kvadrātmetri. Uz šo brīdi ir saņemts arī novērtējums. Šī nekustamā īpašuma divas vērtības sastāda 650 eiro. Saskaņā publiskas personas makas atsevināšanas likumu atsevināšanas ierosinājumu iesniedzējiem ir pirkuma tiesības šo zemes gabalu, jo savu laiku viņa bija izbeigta sliedošanas tiesības un noslēgta zemes nomas līgums. Tāpēc es lūdzu izskatīt un izlīt izskatīšanu uz domas sēmā. Paldies. Jautājumi? Nav. Kas par šā minētā lēmuma projekta izīšanu uz domas sēdi? Paldies. Pret. Nav neviena. Atturis. Nav neviena. Paldies. 11. Par 28.06. 20.10. Zemes lomas līguma pagarināšanu ar Anitu Merci. Viņo lasteicu un... Pašvaldībā saņemts personas iesniegumus, kurā lūdzu pagarināt iepriekš noslēgto zemes lomas līgumu par pašvaldībā piekrītošo zemes vienību. Zemes vienība ir apstrādāta, mums parāda nav sagatavots jaunā projekts par pagarināšanu 5 gadiem. Paldies, jautājumi. Kas par šā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret. Nav. Apturis. Nav. Paldies. 11. Par 29.06. 20.10. Zemes normas līguma pagarināšana baidu vēja Vastiņas kundze lūdzu. Tātad analogiski personas iesniegums par pašvaldībai piekrītošās zemes vienības iepriekš noslēgtā zemes normas līguma pagarināšana. Šajā gadījumā arī zemes gabals ir apstrādās, izmantots. Normas maksas parāds ir par iepriekšējo gadu, bet ir telefonas klienošanās, ka nākot parakstīt nomas līgumu, kas tiks nomaksāts, personu gāvās turpināt šo pašu zemes gabalu apstrādāt. Tiks tur sagatavots lēmuma projekts par nomas līgumu pagarināšanas nākošajiem 5 gadiem. Paldies, jautājumi. Lūdzu, redzētīgs kods. Man arī priekšīgs šī, jo tas, kas jau nevarētu bijis par tiem 5 gadiem, to esat vienojušies. Šāds termiņš ar abām personām ir saskatījis. Pirmajā personā vērā interesēja par atsevināšanu, bet tas ir sarešķītās. Paldies. Kas par minētā projekta virzīšanu domas sēdē? Paldies. Pret? Nav. Atturis? Nav. 1.12. Vienības Druviņas 31. Lūgas gala pagasts ieskaitīšana rezerves zemes fondā Latviešu kungs ziņo. Paldies. Kāpēc savā vasarā personai bija noteiktas pastāvīgās zemes lietošanas tiesības un tās ir izpējušās 2011. gada 31. decembrī, jo šī persona ir mirusi un saskaņā ar valsts pašvaldību īpašumu privatizācijas ir kāda izmantošanas pabeigšanas likuma 25. pantu. Tātad, ja persona neizglīto minētā termiņā pirmtiesības, tātad zeme ir jāieskaita rezerves fondā, ja lēmums ir pieņemts pēc 2009. gada 30. decembrī. Tātad lūdzam ieskaitīt rezerves zemes fondā zemes vienība Druviņas 31, mums to pagastā aptuveni 0,266 hektāru platībā un par to informēt zemes dienas, ka tieks teģionāru noviet. Paldies, jautāji. Nav kas par šā minētā tāds jaunu projektu virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret. Nav neviens. Atturis.
Man ir viens. Paldies. 1.13. Pa zemes vienības Druviņas 18. Ogas galva pagastā ieskaitīšanas rezerves zemes fondā Latviškums. Pats gadījums šajā gadījumā personai zemes lietošanas tiesības ir izbeigts 2006. gada 1. septembri. Tātad lūgums ieskaitīt zemes rezerves zemes fondā zemes vienības Druviņas 18. Ogas galva pagastā to ir 0.4 hektāru platībā un par to informēt valsts zemes ministrijas citiem no Paldies. Jātāji? No. Kas ir par minētā lēmumprojekta izdarīšanas domas sēdē? Paldies. Pret? Nav neviens. Atturas? Nav neviens. Paldies. 1.14. Pa zemes vienības krastmalas iela D11. Būs galva pagastā ieskaitīšana rezerves zemes fondā Latviškums. Šajā gadījumā personai bija nomas pirmtiesības bija jāizlieto līdz 2013. gada 2. janvārim. Un tādēļ lūgums ir ieskaitīt rezerves zemes fondā, krastmalas iela 19. Ar Lūgas galva pagastā cienupē, platība un okumā 2.154. Jāprecizē ir apzīmējums platības. Un par to informēt reģionālo nodeļu. Paldies. Jautājumi? Lūdzu. Sekmūna, tur lietošanieki bija divoja māri. Neuzsāk cilvēks. Tas ir apgūlis gabals, tur bija, var teikt, padomu laikos bija uzcelts šķūnīs, kas šajos gados ir nokūst sabrucis, un šī zeme ir aizaugusi ir ar krūmiem, ar zāli, ar patiesībā, un tāds nesakops īpašums izmētāts kaut kas patiesībā, varbūt nākamais solis būtu, domājot par šo zemes gabalu, par viņu atsirināšanu, tiksim, būs aizsaugusi. Tā, ka nav, ka cilvēks dzīvo. Lā, paldies. Kas par šā viņētā lēmuma projekta virzēšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav neviena. Atturas? Neatturas neviens. 1.15. Pa zemes vienības zvejnieku iela 38. Ogas galva pagasts ieskaitīšana rezerves zemes fondā uz Latviškums. Šajā gadā zvejnieku iela 38. Personai bija jāizmanto nomas pirmtiesības līdz 2013. gada 2. janvārim. Ja tā tas ir izdarīts, lūdzu ieskaitīt rezerves zemes fondā zvejnieku iela 38. Ogas galva pagasts ciematē un aptuveni nokumā objektā platībā. Par to informēt zemes dienas Rīgas reģionālo nodeļu. Paldies. Jautājumi? Nav. Paldies. Kas par šā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav neviens. Atturas? Nav neviens. Paldies. 1.16. Par zemes vienības Pauļuki 20. Ogas galva pagastā. Iekartība Ogres novada pašvaldība ar Latviešu kontrolu. Šajā gadījumā personai 2012. gada 27. septembrī Ogres novada pašvaldība pieņēmas lēmumu par pastāvīgu zemes lietošanas tiesības izbeigšanu. Zemes vienība Pauļuki 20. Ogres galva pagastā. Un šajā gadījumā uz šīs zemes vienības arī atrodas viena mazēka, kas ir arī tā pusapukušā stāvoklī. Un arī šīs zemes gabals ir aizlaists un netiek kopts. Līdz ar to vajadzētu noteikt, ka zemes vienība Pauļuki 20. Ogas galva pagastā 0.637 hektāru platībā piekrīt Ogas novada pašvaldībai un ierakstām zemes grāmatās pašvaldības vārdu. Par to ir informēt valsts zemes dienas Rīgas reģionālo nodeļu. Paldies. Jautājumi? No. Kas par šā minētā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav viens. Atturas? Nav neviens. Paldies. 17. Par Ogas novada zemes vienības garāžu 55. Piekartība Ogas novada pašvaldība ar mūsu Latviškums. Šajā gadījumā arī 2007. gada 8. februārī ir pieņemts lēmums par
pastāvīgo zemes lietošanas tiesību izbeigšanu uz zemes vienību garāžu 55. Tā kā tā apbūvēta, tā kā šī ir apbūvēta laukuma apvidu zeme, tad ir jānosaka, ka zemes vienību garāžu 55 uzkava pagastā, nokumā 0,50 hektāru. Latvībā piekrīt to, kas nav pašvaldība un iepastāvuma zemes grāmatās pašvaldības vārdu. Un par to informē klausas zemes dienas Rīgas reģionā. Paldies, paldies, jautājumu. Es varu minēt tā lēmu projektu virzīšanas domas sēdi. Paldies. Pret. Nav neviens. Atturs. Nav neviens. Paldies Latviškam. 1.18. Brokas novada pašvaldībai piekrītošās zemes vienības Budlēs Mazozo pagastā iznomāšana uz Vidurkums. Labdien! Mazozo pagasta pārvaldē tika saņemts Kaspara Balaža iesniegums ar lūgumu piešķirt no mums vietošanā Ogres novada pašvaldībai piekrītošo zemes vienības Budlēs daļu 8,2 hektāru platībā ar pretzēmi 9,92 hektāru, kas atrodas Mazozo pagastā Ogres novadā. Līdz ar ko ir sagatavots lēmuma projekts par Ogres novada pašvaldībai piekrītošās zemes vienības Budlēs iznomāšanu Kasparam Balodē uz 10 gadiem lauksaimniecības produkcijas ražošanai nosakot zemes nomas maksu 1,5% apmērā no zemes kadastrālās vērtības. Paldies. Jautāju. Nav. Kasparam minēja tā lēmuma projekta virzīšana domas sēdi. Paldies. Pret. Nav neviens. Atpaldies. Paldies. 1.19. Par zemes platības precizēšanu zemes vienībai Rūpnieku iela 23, Ogre, Ogres novada kadrastā apzīmējums 74.01.00.40.417. Tiesa vecis, ko lūdzu. Tā, izpildiem, kāds ziens varbūt šo jautājumu vai mēs... Ko mēs darām? Vai tiesa vecas kundze nav šodien? Vai kāds cits ziņotājs? Jo viņi ir nākošie divi jautājumi ir. Varbūt mēs ejam uz 1.21 un tikmēr mēs sameklējam tiesa vecas kundze. Jā, paldies. Tad 1.21 par ikadējā amatsātā atvērinājuma daļas un pabalstu piešķiešu un Ogres novada pašvaldības domas priekšsēdētājām Manguļa kungām. Pūdūdzu. Labdien! Ir saņēmts Ogres novada pašvaldības domas priekšsēdētāja Artūra Manguļa iesniegums ar lūgumu piešķirt ikgadēju apmaksātu atvaļinājumu daļu, divas kalendāra nedēļas un trīs darba dienas no 17. jūlija līdz 30. jūlijam un no 14. augusta līdz 18. augustam, kā arī izmaksāt pabalstu, atvaļinājumu pabalstu. Paldies. Tādējā tiks sagatavotas tāmas mājā projekts. Paldies. Jautājumi? No, paldies. Kas par minēja tā lēmuma projekta virzīšana uz domas sēdi? Paldies. Pret. Nav neviens. Atturs. 1.22. Par... Viesvītas kundas nav vēl parādīsies. Mums trīs jautājumi paliek. Tādi neizskatīti. Viņi pagodinās mūs šodien, vai ar savu runās vērnēt? Kulda? No, tur darbā nav sācies, ja? Lāno, labrīt. Grāk kolēģi ir uģežu apsikošanā, tā kā es tad viņus vietā. Jā, pēc kalīgi tad. Jā, tur labi, tas ir punkts 1.19. Par zemes platības precizēšanu zemes vienībai Rūpnieku 23, Ogre kadastra apzīmējums 74.01.00.40.417, tad apiņa punkts. Jā, tad šajā gadījumā uzmēlot šo te instrumentālu, šo te zemes vienību Rūpnieku ielā 23, tad šīs uzmērīšanas rezultātais secinās, ka platība ir par 421 kvadrātmetru mazāka nekā bija Ogres pilsētas zemes komisijas 98. Gadā lēmumā šī te platība norādīta. Sakarā to, ka ir ministra kabineta noteikumi, kas nosaka šo te pieļaujamo nesaisti, tad šī te nesaisti būtu 3% apmērā un tad tas būtu 32 kvadrātmetri.
Ja šī nesaiste ir lielāka, tad ir jāpieņem lēmums par šīs zemes platības precizēšanu. Un šajā gadījumā tad šiem īpašniekiem pretenziju pret šādu platības samazinājumu nav. Un tad mēs kā pašvaldība tad pieņemam lēmumu, ka šo te zemes vienību Rūpnieku ielā 23, tad platība viņai ir 639 kvadrātmetri, tā kā ir parasti audzu mērķis. Paldies, jautāja. Kas par minēju tā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav neviens. Atturas? Nav neviens. Paldies. Tad 1.20 par grozījumiem Ogres novada pašvaldības domas 23.04.2015 lēmumā par zemes vienības ar kadastra apzīmējumu 7.4.8.0.0.5.0.8.8.3. Jaunā gārta 46 Ogrē, piekritība Ogres novada pašvaldībā. Jā, cilvēks ar tādu apiņkumus. Tad šajā lēmumā te vienkārši ir drukas kļūda, tad skaitlis 7480, kas ir kadastra grupā Ogresgala pagastam, tad jāaizstājas skaitļiem 7401, kas ir kadastra grupa Ogres pilsētē šajā lēmumā, tad vienkārši bija ieviesies drukas kļūda. Paldies, tā jautājumi. No. Kas var minēt kā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav neviens. Atturas? Nav neviens. 1.22 par grozījumiem Ogres novada pašvaldības 15.07.20 lēmumā par īpašumu tiesību atzīšanu. Ogres novada pašvaldībai uz zem ielām Ogres novada, Ogres gala pagasta, Ogres gala un ciemu pēc ciemos. Protokols 08.36. paragrāfs apīkums. Jā, tad 2010. Gadā tad šāds lēmums jau tika pieņemts par īpašumu tiesību atzīšanu Ogres novada pašvaldībai uz šīm te zemēm, kas ir ielas Ogresgala pagastā, Ogresgalā un ciemos. Taču šobrīd šīs te ielas zemes dienesta datu bāzēs nav atdalītas kā atsevišķas ielas ar nosaukumiem, kā atsevišķi īpašumi, bet viņi ietilpst šajās te vienkārši šajās te grupās pagasta ceļi. Tātad ceturtā grupā, kas ir Ogresgala pagasts, un piektā grupa, kas ir ciemupes ciemā. Tad ņemot vērā to, ka mums ir nepieciešams šobrīd uzmērīt vairākas ielas ciemupē, kas saistīta ar šiem meliorācijas projektiem, un tātad ir šāda vajadzība šīs te ielas tātad nodalīt no šīs te kopējās grupas šiem te pagasta ceļiem, un tātad lai nevajadzētu pieņemt vēl atsevišķus lēmumus, tātad ir sagatavots lēmuma projekts tātad par grozījumu veikšanu šajā iepriekšējā lēmumā. Tātad šeit, tātad, kas ir grozījis, tātad šeit ir noteikta katrai šai te ielai platība un noteikts zemes lietošanas mērķis katrai no šīm ielām. Tas tātad ir nepieciešams, lai šīs te ielas varētu pēc tam uzmērīt vai sagatavot zemes dienas izziņu nemērot un ierakstīt šīs te ielas zemes grāmatā pašvaldības vārdā. Paldies. Jautāju. Lūdzu, Laizan, kungs. Tad uzmērīšanas izmaksas pie meliorācijas projektiem. Lūdzu? Uzmērīšanas izmaksas pie meliorācijas projektiem. Šajā gadījumā, cik es atrodu, nebūs uzmērīšana. Ja teiksim, ja pašvaldībai nav nepieciešams fiksēt aprūpinājumus šajās ielās, tad ir iespējams šo te pašvaldības nekustamo īpašumu šajā gadījumā ielu ierakstīt uz zemes dienesta izziņas pamata. Bet šajā izziņā ir jābūt precizētam tad platībai un šīm lietošanas mērķim. Labi, paldies. Vēl jautājumi? No. Kas par minētā lēmuma projekta virzīšanas domas sēdi? Paldies. Pret? Nav neviens. Atturas? Nav neviens. Paldies, cienījumie kolēģi. Visi tautsaimniecības komitejas jautājumi ir izskatīti. Finanšu komiteja. Finanšu komiteja šodien trīs jautājumi. Pirmais ir par 12 apakšpunktiem, par šādu dienas kārtību, kurš pati. Paldies, pret. Nav, atturas. Nav. Pirmais jautājums par Ogres novada pašvaldības aizdošo noteikumu numuru
tātad 2015. Tagad grozi mogušu novāt pašvaldības 19. februāru tagad saistošajos noteikumos numuru 2, tas ir tagad par augstu novāt pašvaldības 15. Tagad konsolidēto budžetu pieņemšanu. Galvēt, jums lūdzu. Labdien! Šī gada pirmie budžeta grozījumi, ko mēs veicam, tad šie grozījumi pamatā ir saistīti ar struktūrālām izmaiņām saskaņā ar mūsu domas lēmumu, ka tiek nodalīta atsevišķi izdalīta pašvaldības aģentūra Rosme, tātad tiek Rosmes izdevumi izslēgti no Smuldas pagasta pārvaldes budžeta izdevumiem. Budžeta grozījumos ir iekļauti visi tie lēmumi, ko mēs jau esam skatījuši no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tad ir nākošās izmaiņas ir saistītas ar to, ka mainās finansēšanas avots. KPFI projektiņiem mums bija paredzēts budžetā, ka mēs realizējam no kredīta resursiem, ņemot vērā to, ka šis projekts nodrošināja diezgan lielu avansmaksājumu, līdz ar to tātad tiek mainīts finansēšanas veids un tātad tiek samazināts plānotais kredīts un palielināta ieņēmuma daļa. Un vēl kā būtisks iemesls ir, tad mēs arī iekšēji koriģējam šobrīd starpa ņemot vērā to, ka nododot funkcijas pašvaldības aģentūrai Ogres namsaimnieks, tas budžetā bija paredzēts, ka ar martu mēs nododam, bet ņemot vairāk to, ka līgumi bija noslēgti uz Ogres novada pašvaldību un tik ātri neizvēlas tos mainīt. Līdz ar to tad arī šobrīd izdevumi ilgstošākā laikā periodā ir palikuši uz Ogres novada pašvaldību, tātad tiek samazināti namsaimnieka budžeta izdevumi un palielināt ogres kala budžeta izdevumi. Tas tātad vispārēji par grozījumu būtību. Ja? Nu, tātad ieņēmumu daļa tiek palielināta pa 731,479 eiro. Kultūras centrs palielina par 1,500 savus ieņēmumus. Ķeibenes pagastu pārvalde 400 eiro projekta līdzekļi. Madlienas pagasta pārvalde par 20,348 un tur ir saistībā 16,351 ar cirsmu izsoli un 3,997 projekti viņš labie darbi pirmskolas izglītības iestādē un Ingeles pagasta pārvalde palielina savus izdevumus par 2,000, kas arī ir saistībā ar projekti un labie darbi. Sporta inventāra iegādē un nogresas Ugriskala pašvaldībai. Tātad ir labo darbu konkursā pirmskolas izglītības iestādē Zelta sietiņš 3000 un projekta ietvaro soli pa solim 190 eiro, ko iemaksāja sadarbības partneri līdzdalībai. Tātad tas, kas ir papildus, tika piešķirts no izglītības ienākas ministrijas līdzekļi sporta centram un basketbola skolai sporta inventāra iegādē 1571 eiro. Tad mums šogad piešķīra finansējumu no valsts budžeta 9641 eiro kā tātad spēcīgu ilgstošu lietu skāršu radā laikā radītos postījumu novēršanai. Tātad tas ir tieši pabalstiem dzīves vietas daļēji atjaunošanai. 10,050 valsts līdzfinansējums atskurtuvi uzturēšanai. Un tātad, kā jau es teicu, KPVI projektiņi, kuri mums ir divi, avansa maksājums 510,357 tūkstoši. Tad ir mums šogad arī divi jauni projektiņi. Viens ir Erasmus projektiņš, ko realizē valsts ģimnāzijas 6310 un jaunatnes politikas valsts programmas projekts, līdzdalība un aktīvs jaunības, otrs novadā 4000.
Tāpat mēs arī esam saņēmuši, saņēmuši tātad no kultūras ministrijas, no kultūras ministrijas esam saņēmuši muzeja krājumu uzturēšanai 1920 eiro un 375 muzeja fondu restaurācijai. Un tāpat mēs esam arī saņēmuši projektu līdzekļus atgriezt jau iepriekšējiem projektam Tīnuža un Brīvības ielas rekonstrukcija 159.817, ko mēs arī atgriežam ņemto kredītu. Par ieņēmumu daļu, tad man būtu viss un ja ir kādi jautājumi. Izdevumu daļa tiek palielināta par 175.733 eiro. Un tātad izpildvarai kopējais samazinājums ir 53.181. Tātad izpildvaras institūcijām palielināts Ogres tals 33.388 un pagas pārbaldēs par 500 eiro. Pamatā tas ir viss, kas bija saistīts jau ar iepriekšējiem lēmumiem. Tas, kas ir papildus, tā tie 4719 kultūras centrā tehniskai apsekošanai veikto darbu pārbaudēju un atcinumu saistībā ar rekonstrukcijas projektu ēkas siltināšanas. Tad ir 250 eiro inventāra papildus un 510 ir pamatlīdzekļiem. Tāpat arī 500 eiro uz pabalstiem, kas ir tiesāšanas izdevuma atlīdzība Fahrenhorstam saistībā ar tiesvedību, ko bija ierosinājis, kas notika Mazozola pagasta pārvaldē. Tad, rezerves fonds tātad tiek samazināts par 86.969 saskaņā ar iepriekšējiem lēmumiem, kas mums ir bijuši. Sabiedriskā kārtība un drošība, tad kopējais palielinās šī izdevuma par 12.850 un tai skaitā pašvaldības policija 4500. 150, ko mēs jau esam skatījuši, un 3000 papildus vācija iegādījumu, un vairāk valsts ir izmainījusi frekvenci, un lai nodrošinātu kvalitatīvu darbu, ir nepieciešams jaunu vāciju iegādi. Un tātad ugunsdrošības klāpšana civilās drošības dienas, tam papildus, tātad, kas mums jau bija lēmums, ģeneratora platformas izpildīja 1350. Ekonomiskā darbība kopumā tiek samazināta par 16.091 un nogrūkras tals par 27 tiek samazināta par 27.041 un pagas pārvaldēs šie izdevumi tiek palielināti par 10.950, kas ir saistīti ar to, ka šobrīd mēs ieskaitam, ņemot vērā to, ka tas bija paslīdējis garām sākotnēji apstiprinot budžetu, atskaitam atpakaļ pagast pārvaldēt tos izdevumus, ko viņi ir izmantojuši kultu saku likvidācijai. Un tātad pamatā tas ir, tātad ir izmaiņas iekšējais projektiņā, projektu tehniskai izstrādē, tātad pakalpojumi tiek samazināti un tiek palielināti izdevumi darba samaksējot, šie darba organizē tādā veidā. Un Lūgvaldē ir lūgums palielināt par 300 eiro papildus nepieciešama autokad programma Aino arhitektei.
ceļu būvniecībai un remontiem. Šeit tātad ir tas, ko mēs runājam par tām iekšējām korekcijām, kas ir tātad Ogrēja Ogrestals papildus 199,954 un namsaimniekam savukārt samazinās par 227,295, jo viņai pa funkcijām nedaudz izmaina. Tātad pakalpojumos papildus 37,954, tas ir tie lēmumi, kas ir bijuši jau no neparedzētiem gadījumiem, un papildus 33,340 ceļu ikdienas uzturēšanai izdevumiem, kas šobrīd aizgāja vairāk no Ogres no pašvaldības budžeta. Un tātad mēs arī drusciņ mainām, ja jūs atceraties pie budžeta, tātad mums arī tie 200,000, kas bija Malkalns prospekta rekonstrukcija, bija ieplānoti pie pašvaldības aģentūras namsaimnieks izdevumiem, bet šobrīd mēs šos izdevumus pārņemam uz Ogres no pašvaldību. Un šajā pozīcijā bija ieplānoti līdzekļi īpašuma atpirkšanai plūdu zonā, kas bija 38,000 budžetā plānoti, bet ņemot vairāk to, ka tā ir nepareiza funkcija, tad šobrīd tiek pārcelts no ceturtās no funkcijas uz no piekto funkciju. Tātad, un publiskās interneta pieejas punktos, tātad iekšējas korekcijas no mazvērtīgā inventāra, no pamatlīdzekļiem uz mazvērtīgo inventāru. Tātad, es nezinu, varbūt, ja ir jautājumi par katru, varbūt, vadības funkciju, ja ir kādi jautājumi līdz šim. Es gribēju paprecizēt, un tu minēji, ka patreiz ir papildu ceļu uzturēšanai 33 tūkstoši. Nu, mums praktiski ziemā bija ļoti labi sniega, nebija kam, kādiem mērķiem tieši papildu 33 tūkstoši ceļiem domāts vajadzīt. Nē, ja runa par to, es jau teicu, ka šobrīd mums ir iekšējas korekcijas ar namsaimnieku, jo ņemot vērā to, ka tie līgumi netika pārskatīti, mēs jau no sava budžeta mēs bijām mazāk summu plānojuši savā budžetā tikai diviem mēnešiem, bet šobrīd mums ir rēķini, ko mēs neesam maksājuši, bet kas ir jāmaksā Ogrei, un namsaimniekam viņi nebūs jāmaksā. Un tāpēc es saku, šeit ir namsaimniekam mīnusā, un mums ir plusā. Nu, tādā vietā. Nu, te jā, nu ceļu būvniecībā remontam tur ir 99,95, 950,954, tas tā, okei, okay, jā, to es sapratu, bet tieši pa ceļu uzturēšanu tu minēji. Jā, jā, mēs namsaimniekam samazinām šos izdevumus un mēs sev ņemam plāt. Un tieši tāpat arī ceļu fondā šobrīd ir. Tad vides aizsardzība. Vides aizsardzība ir tātad tas, kas ir papildus kopējie izdevumi vides aizsardzībai ir papildus 6,622. Un tātad Ogrestals ir 47,262 un pakas pārvaldēs ir 19,360, tas ir saistīts ar to, ka pašvaldības aģentūra Rosme arī pa funkcijām maina, samazina 0,5 funkciju un palielina 0,6 funkciju. Un tātad Ogrēja Ogrestalā atkritumu apsaimniekošanai izdevumi palielinās par 37,720, papildus atkritumu izvešanai, tas arī saistībā ar vēl tiem izdevumiem, kas
ja tas logi ir 720 eiro un iekšējās korekcijas 300 eiro ir no pakalpojumiem uz materiāliem. Pie pamatlīdzekļu izveidošanai tātad ir tas, ko es jau teicu, tātad mēs samazinājām tā īpašuma iegādi, kas bija lūdu zonā, kas bija 0,4. Funkcija, tagad uz 0,5. Funkciju, ja, 3,5. Un papildus granītas skulptūras simpozijiem papildus 3,500, jūs atceraties, mums budžetā bija 3,500 un šobrīd vēl tātad kopumā 7,000. Notika ūdeņu savākšana un attīrīšana. Tas bija lēmums, tātad tas, kas bija no neparedzētiem gadījumiem, 2542, un mums ir arī komentāri no spēcības objektiem. Tātad par šo zādēju man nedabīja sapīt. Tas ir tas, tas ir tas, ko mēs parasti, tas ir labs projektiņš, ko mēs katru gadu arī realizējam, kur pilsēt vidē, tad ir nu, tādi mākslas objekti tiek pasalīdzināši nelielām naudiņām, bet mēs iegūstam tādas skulptūras. Un šobrīd ir arī nu, tāds skulptūra komplekss paredzēts. Kad mēs varēsim redzēt tās skulptūras pēc 7,000? Kad mēs tā īsti labi, nu, droši vien, ka varbūt pēc kādiem pārismēnešiem. Tā ir. Pirmajā. Ar citu nu, formulās mēs arī noslēdzām līgumu, jo ļoti smuki, paldies pilsētai, ka mūsu slimnīcas teritorijā izvietoja tās kultūriņas un arī tik smuki bija no skolām, kur bija tā orientēšanās šogad. Ja, no tām bērniem bija ļoti interesanti pa visu ogru starp citu skatīties un staigāt un meklēt. Un es ar piegāju ar atsevišķām klasītēm tur parunājos, ja, un ļoti smuki tas ir. Un tā skulptūra, tā cena nemaz nav tik liela, ja, un mēs arī šogad izvietosim 3 gabalus katru gadu pat Rijā, jo ir diezgan liela teritorija to apkārt izdaļa. Un arī vai no pārējās vietās ogrei būtu tāda arī tāda kolorīta piešķirta. Tā kā tas ļoti labs tāds, no tāds ļoti labs tāds, ļoti laba lieta. Tā tās, mums ir tagad Zivokalnas projektā mums ir arī paredzētas 7 skultūras un šīs skultūras tiks izvietotas tieši šīs bērnu vadēja laukumā. Viņas būs no kopi izvietas visādi zvērīmi un pilsētas svētkos mēs viņas varēsim nodemonstrēt un varēs redzēt visu cilvēku kāds viņas būs. Tā kā tur mākslinieks tādā un būs ļoti tāds patīkams pārmaiņas, tā kā arī bērniem Zirgokam un tāds pat tā būs sadarīt. Tad es gribētu saprast, tad par minētajām koku skulptūrām, tad tur būs papildus finansējums, jo šeit jau ir runa par granītas skulptūrām un granītas simpozijas. Tas būs tālāk, jā, tas būs tālāk. Tātad nākošajai teritoriju un mājokļu apsaimniekošanai kopējais finansējums papildus ir 15728 un tātad ogre ogres galas 96829 un pagasta pārvaldēs ir 18299 pamatā pagastu pārvaldēs tātad ir Madlienas gājēja tilta remontam paredzēts finansējums 16351 eiro. Tas, kas ir projektēšanai, tas, tur ir iekšējās korekcijas saistībā ar kultūras centra metu konkursu. Tātad tur ir arī pakalpojumi samazināti un uz aplīcību izdevumi palielināti. Ielu apgaismošanai papildus 8200. Tas ir saistībā ar namsaimnieka, tātad jo tie līgumiņi vēl kas bija ar
iela apgaismojuma uzturēšanu, tie tika iesniegti Jūrgas novada pašvaldībai. Tātad, un finansējums namsaimniekam papildus, tātad, nu, tur arī tā papildus īsti nākotnē 60, kopumā papildus namsaimniekam jūs redzēja 22 tūkstoši, bet šobrīd pa pozīcijām, ja, 60 430, un tātad tur ir saistībā jau ar lēmums, kas bija 11728, kas bija sporta laukuma labiekārtošanai no neparedzētiem gadījumiem, ko mēs lēmām. Tātad tas, kas ir papildus nepieciešams namsaimniekam, tie ir 3712 eiro iedzīvotāja registra funkciju nodrošināšanai, jo arī tur bija tas finansējums paredzēts mazākam laikam periodam, bet ņemot vērā, ka tās telpas mēs nevarējam tik ātri nodrošināt, lai iedzīvotāju registrs varētu darboties šeit. Tātad vēl tie izdevumi ir 336 eiro mazvērtīgā inventāram telpas nodrošināšanai. 4528 remontēti sociālajā mājā saistīt ar kanalizāciju un 4000 pašvaldības iestādēm pakalpojumi. Un šeit ir tas, par ko jau Helmiņa kungs runāja, un tātad 9331 eiro pilsētas objektu uzstādīšanai Ogres ielējos Kalnos. Un tātad tas, kas ir pārceļās arī no drusciņi arī iekšējās korekcijas, kas ir, nu, kas bija namsaimniekam tie ceļiem, tā tad ir pilsēta vides nodaļas izveidošanai, nu, respektīvi tie štati, kas tiek nodoļi, ko lēmuma projektā jau lēmāt par izmaiņām štatu struktūrā namsaimniekam tāda saistībā ar šo štatu uzturēšanu. Un tas, ko mēs šobrīd no namsaimnieka funkcijām izslēdzam, tā ir kapu uzturēšana, tie ir 500 eiro, tas, kas bija paredzēts materiāli Ogres Ogres gala kapiem un atalgojums tas nākošajā sadaļā atalgojums. Atalgojums būvinženieriem. Šobrīd var sakot, mēs bijām tā kā izdalījuši tikai tos 9888, bet viņš ir apvienots kopā un visi algas atalgojums ir vienā nodaļā. Siltuma apgādē tātad tur bija lēmuma projekcija par nekustamā īpašuma rietumielā iegādi 4745. Kapu saimniecības izdevumus, tātad atalgojums mēs izslēdzam no namsaimnieka finansējuma, jo viņiem šī funkcija, viņiem nenodrošina šo funkciju, viņiem tas nav paredzēts. Un tātad tas tiek pārcelts uz Ogres novada pašvaldības izdevumiem. Tā, nu un kā es teicu, tā KPVI projektiņš, ja mums sākotnēji bija vienā summa 800 tūkstoši, tad šobrīd tie ir sadalīts divās daļās, tātad ir 6 šoseja un pilsētas teritorija, un tātad 385,160 ir 6 šosejas apjoms, un 362,426 ir pilsētas teritorijas. Tas man par šo sadaļu būtu visi ir atbildējumi. Es gribēju paprecizēt summu tātad Ogres namsaimniekam, kuri minēta 60,430, tātad minēja, ka jaunas nodaļas izveidēja ceļu pilsētas nodaļas izveidošanai,
tika iedota 37,182 eiro. Mm-hmm. Un tika minēts, ka tas ir tāpēc, ka papildus tas tiek izņemts no pašvaldības budžeta un tagad tālāk nodots Ogres namsaimniekam, ja? Jā, jo ir tā, ka šobrīd nebija šis finansējums nodots, jo bija nodots tādā 9,877. Un līdz ar to tad viņš, šis finansējums tiek no tā, kas bija paredzēts ceļu uzturēšanai, viņš ir nodefinēts, ka viņš ir ka šis finansējums ir saistībā ar darbinieku atlīdzību. Bet man nav skaidrs, jo iepriekš mums tika teikts, ka izpildu varēja, tātad arī ir 33, vairāk kā 33 tūkstoši ogrēja papildus. Tātad loģiski, ka vajadzēja viņu kur samazināties, ja jau mēs nododam šos štatus un visu to aprīkojumu mansaimniekam, bet iznāk, mēs tagad pieliekam gan mansaimniekam, gan arī izpildu varēja. Tātad mums tikai pieaug šie izdevumi šai administratīvai darbībai. Ir tā, ka pašvaldībai jau tad, kad mēs arī par budžetu runājam, mēs runājam tā, ka mēs divus mēnešus štatu struktūru plānojam tādu, kāda viņa ir ar visu komunālo nodeļu, un pārējos 10 mēnešus jaunu štatu struktūru. Un namsaimniekā toreiz nebija īsti skaidrības, kā tad būs, mēs bijām aprēķinājuši tikai pusīti, tātad tie 9,877 no budžeta, un tāda pati summa bija no ceļu fonda. Un šobrīd, kad korģējot mākslēmnieks ceļu fondu, tad no tām algām izslēdz laukā, bet visu uz pakalpojumiem, tā kā uz ceļu remontu apmaksu. Nu kā, nu jūs tur izslēdzat un ieslēdzat, bet fakts kā tāds, ka tie cipari tikai paaugstinās un tikai uz administratīvā organizatoriskā rēķina, nevis uz reālajiem izmaksām, lai uzlabotu mūsu ceļus un iepastu. Nu, tiemžēl, tas no cipariem jāsacīt. Šobrīd uz darba samaksu izdevumi netiek palielināti, jo viņi iekšēji tiek pakurītieti. Varbūt tās ir, nu, pēc tam varbūt tās ir sēdzis vai kūrs un vēl izskaidrot, nu, ka tās arī iekšēm tiek korģēts un tad, nu... Tālāk jau mums tagad, ir veselība. Es saprotu, ka Gājas kundze arī viņiem bija skaidrs un pēc viņas tā komentāra, bet tiek kūrs un vēl paskatās. Paldies! Tos vienam paliek. Veselība šobrīd korekcijas nav. Un kultūrai tātad kopējie izdevumi tiek palielināti pa 30,768 eiro. Tātad ogrei notes gals 20,730 un bagastiņos 10,038. Un tātad tas ir saistīts ar iekšējās korekcijas ir sporta komandu atbalstam, tātad no pakalpojumiem uz materiāliem. Šī summa tiek 6000 pakalpojumā samazinātas un materiālos palielinātas. Bibliotekai ir saistībā ar to, ko mēs jau esam skatījuši, tātad papildus 3009. Lēmums no neprecētiem gadījumiem griestu remontam. Muzejam 2295 papildus. Tas ir saistībā ar tiem projektiņiem, ko mēs jau runājam ieņēmumos, ko muzejs ir piesaistījis papildus konkrētu aktivitāšu realizēšanai. Kultūras centram, tātad viņiem ir gan no saviem ieņēmumiem, tiek palielināti izdevumi par 1500 un arī 1000, tas, kas ir bija lēmums no neprecētiem gadījumiem. Kultūras pasākumiem papildus 13,651, un tātad tas ir tas, kas bija lēmums jau par jauniešu kora dalību Francijā. Un 3500, tas, kas ir papildus, tātad estrādes lietošanai pasākumiem. Jūs atceraties, ka sākumā mēs bijām plānojuši
7000, bet tad, lai nodrošinātu tos pasākumus, kas šobrīd ir plānoti 4 pasākumi, tad papildus 3500. Un tas tātad dalībai dziesmu dzeju svētku cēku iegādē Čivi klubs, tas, kas jau mums bija lēmums, un šie ir saistībā jau ar esošajiem lēmumiem. Un tātad papildus 1159 eiro šupoļu iegādē, tas ir tas, kas ir tas lielās šupoles, kas bija lieldienām, kuras bija nepieciešams iegādāties, bet mums kā pamatlīdzeklis nebija tāds plānots. Tad ir radi konkursiņam iekšējās projekcijas, korekcijas tātad no pamatlīdzekļiem ir uz dotācija vietībām, tātad tā kā finansējumu veidā. Un iekšējās korekcijas ir arī vidējās paudzes dziesmu deju svētku, svētkiem jāelgavā vidējai paudzei, tātad no samazināti izdevumi ir papelkojumiem un materiāliem ēdināšanas izdevumi, tātad ir palielināti. Tas ir par kultūras izdevumiem man būtu viss. Jūs minējāt, ka kopēja izdevuma bija 30 tūkstoši, cik tur bija 600, bet mums rādās tabulā tikai 20 tūkstoši, vai? Jā, tāpēc, ka pagastu pārvaldēs arī ir iekšējās izmaiņas, ir... Kopā nevar salikt? Ir tā, ka jūs redzat katru pagastu pārvaldi, jo tad mums tas dokuments būs tik ļoti plašs, ja? Šobrīd ir tā, ka jūs katrā pagastu pārvaldi, bet par tādām svarīgākām es īstenībā šobrīd arī stāstu, kas ir pagastu pārvaldēs, ja? Un šobrīd ir tātad 10 tūkstoši pagastu pārvaldes izmaiņas pēc. Tātad, tas ir uz tādā iekšējo izmaiņu rēķina ir Taurupē 5000 kapitālajiem izdevumiem uz kultūru klāta un samazinās izdevumi izklītībai pakalpojumos. Un tāpat Mendelē ir projektiņš 2000, kas iet uz kultūru, un Ķeibenē tāpat 1820. Bet katru tās ir kā var redzēt, ka tā tagad pārvaldīt arī šis. Tādi paši paskaidrojumi raksti ir tāpat kā par ogļu novietām. Tātad izglītībai kopumā izdevumi palielinās pa 7141 un tātad ogres vēl par 21934 un pakas to samazinās par 14793. Pakas tos tās izmaiņas ir saistītas ar saistīts, un tā kā es teicu, ja, tad pamatā tas ir ar Taurupi, jūs redzat arī tajā kopsavilkuma tabuliņā arī redzat Taurupes pamatskola tāda samazina par 12000, 5000 uz kultūru un 15000 uz mainās funkciju sadalījums ir mums. 15000 uz maiju kratīstību tie izdevumi. Un pirmskolas izglītības iestādē Taurinītes tiek palielināti izdevumi par 3797, tas ir tas projektiņš, labie darbi, ko šī pirmskolas izglītības iestāde ir iegūsi. Nu, tātad ogrē, tātad pirmskolas izglītības iestādēm palielinās par 2493, un tātad tas ir dzīpariņš 2400, tas ir tas, par ko jau, tas ir papildus gultiņu iegādē, nepieciešams finansējums, jo gultiņas ir prasa apgalvot. Pirmskolas izglītības iestādē zelta sietiņš 3590,
Un tur tad saistībā ar to, ka iestādīša iestādī bija jubilēja tātad 400 eiro bija tā monokarte, un tas, kas ir saistībā ar tiem ieņēmumiem, kas bija 190 eiro, tātad tā solis pa solim projektu ietvaros, to naudiņu saņēma, un arī saistībā ar to labo darbu projektiņu. Tā, tad pirmskolas izglītības iestādē Riekstiņš papildus 760, tas ir jau par to lēma nojumītas izbūvei. Udras sākuma skola iekšējās korekcijas vispārējai izglītībai palielinās izdevumiem pa 560, un tas ir tikai gimnāzijā, un tas ir arī saistīts ar projekta realizāciju fiziskās audzināšanas lomas skolēnu veselības stiprināšanai. Tā. Un interešu izglītības iestādēm, kā jau es teicu, tātad mums izglītības ministrija ir papildus piešķīrus finansējumu sporta inventāra iegādē, un tātad sporta centra tie ir 880 eiro, un basketbola skolē 691 eiro. Tad ir arī, kā jau es teicu, jauni projektiņi klāta, jaunatnes politikas valsts programmas projekts līdzdalība un aktīvs jaunietis otras novadā 4000, un Erasmus projekts gimnāzijas 6310 eiro. Tas par izglītību būtu manis. Tā, ja nav jautājumi, tātad par sociālo aizsardzību. Sociālā aizsardzība, tātad kopējie izdevumi sociālajai aizsardzībai ir palielināti par 11496, un tas ir saistībā jau ar to, ko mēs tas ir saistībā ar to, ko mēs lēmām jau Luksvirida finansējumu piešķiršanu, un sociālajām dienestam gatavošās darbnīcas nometnes organizēšanai cilvēkiem ar fiziskās un intelektuālās attīstības traucējumiem papildus 765 eiro. Un arī, kā jau es teicu, tātad mums šogad iespējotie finansējumu lūdos cietošo īpašumu atjaunošanai 50%, 9641 eiro, un kārt uz sociālajiem šī summiņa uz sociālajiem pabalstu izdevumiem. Un pagastos par 400 eiro sociālajiem izdevumiem ir palielina izdevumus Vērnu un Mams. Palielina izdevumus pansionāts Madlienam. Tad par sociālā budžeta izdevumiem tas būtu arī jūs. Ja nav. Tātad, kā jau es teicu, izdevumiem kopumā pašvaldībā tiek palielināti pa 175733 eiro. Nu, un, kā es sākumā minēju, tātad ir izmaiņas arī kredītu, gan kredītu saņemšanā, gan kredītu apmaksā. Tātad saistošo noteikumu trešais punkts noteikti 2015. Gada budžetā 1,776,709 eiro lielu valsts kasas kredītu. Tātad mēs kredītu samazinām par 491,253, un tas ir saistībā ar šo KPPI projektu, un noteikt finansējumu kredītu apmaksai 1,496,646, tātad mēs palielinām kredītu apmaksu par 64,493, un jūs arī redzat konkrēti, kādas kredītas mēs atgriežam, kas ir mēs atgriežam tādu Tīnoša un Brīvības ielas rekonstrukciju 57,890 un
elektromobiļu vai mobiļu uzlādes infrastruktūras ieviešana Ogres pilsētā 6603, tātad kopējais palielinājums 64493. Tas par manu budžetu būtu viss. Tā kā mums pamatā palielinājuma lielākā daļa bija uz rezerves fonda rīķina, tad cik pēc visām korekcijām, tad tagad rezerves fonds pašvaldības budžetā ir palicis? 296469. Tad par speciālo budžetu runājot. Tātad ir izmaiņas arī speciālajā budžetā. Speciālā budžeta ieņēmuma daļa nemainās, bet mainās izdevuma daļa. Un, kā jau es teicu, arī runāju pie pamatu budžeta, tāpat arī speciālajā budžetā. Tātad ir iekšējās korekcijas pamatā. Ceļu fondā tas ir, tiek samazināti ceļu fonda izdevumi Ogres namsaimniekam par 127.009 eiro un palielināti ceļu fonda izdevumi Ogres pašvaldībai 127.009 eiro. Un tāpat iekšējās korekcijas ir arī starp Lauberes pagasta pārvalde un Ķēbenes pagasta pārvalde. Lauberes pagasta pārvalde tiek samazināts par 1880 eiro. Un Ķēbenes pagasta pārvaldē tiek palielināta par 1880 eiro. Un ir arī izmaiņas dabas resursu nodoklī. Dabas resursu nodoklī tāda izdevuma daļa tiek palielināta par 750 eiro. Tātad kopējais speciālā budžeta izdevuma daļa palielinās par 750 eiro. Un šie izdevumi ir paredzēti Šputovska parka labiekārtošanai, kas mums šogad nebija tāpēc resursu nodoklī plānojot sākotnēji iebrauc iekšā vienkārši. Tāpat kā katru gadu, tā arī šogad mēs šādus līdzekļus parka uzturēšanai paredzam. Un iekšēji arī tiek samazināts Ogres namsaimniekam dabas resursu nodoklis par 13.310 un palielināts Ogres namu pašvaldībai par 13.310. Un tas ir saistībā ar vienu projektu, kur bija iepirkums jau veikts un slēdzāt līgumu pašvaldību, un tad tas ir brāļu tīrīšana un caurtekas atjaunošana Ogrespilā Liepuielā. Tas ir no tiem darbiem, kas bija četri objekti, kas bija šī gada budžetā paredzēts, ka to realizēs Malkalne, tātad viens ir tas, ko norealizē Ogres pašvaldība. Tas par speciālo budžetu būtu visu un attiecīgi palielinot izdevumus dabas resursu nodoklī par 750 eiro, tiek samazināts atlikums uz gada beigām par šo pašu summu. Tātad un saistošie noteikumi, tātad tas ir 9. punkts izdevumi. 963.623.000, kas ir pa 750 vairāk. Un 11. punkts noteikti speciālā budžeta līdzekļu atlikumu uz gada beigās 126.663 eiro, kas ir pa 750 eiro mazāk nekā sākotnēji apstiprinātajā budžetā. Un arī mainām 80. punktu, tur mainās tikai formulējums no finanšu ekonomikas nodaļas uz budžeta nodaļā. Tātad budžeta izpildītāji drīkst izdarīt grozījumus programmas finansēšanas plānos un tālmēs otrā pielikumā apstiprināt par budžetu līdzekļu ietvaros, iesniedzot apstiprināšanai Ogres nomu pašvaldības budžeta nodaļā. Šāda grozījuma rezultātā nedrīkst mainīt attiecīgai programmai apstiprināto budžetu, kad ar kopēju finansējumu, kā arī atalgojumu un kapitālos izdevumus. Man jautājums, vai par aģentūrā mēs runāsim vēl papildus atsevišķi?
kādā ziņā atsevišķi? Kādā ziņā, vai mums būs papildus informācija par aģentūru, budžetu izmaiņām, ir ne? Bet jums ir, jums jā, ir. Jā, bet vai saruna arī būs par šo tēmu? Es domāju, ka nē, mēs šobrīd kopumā runājam. Tad man ir jautājums. Man ir jautājums viens par otras namsaimnieku. Otras namsaimniekam tāda struktūra vienība Neptūns, kuras izmaksas šajā gadā budžetā ir 272,270. Es pirmkārt gribētu, cik mēs ielikām, cik mums ir pagājušā gadā, kas ir noticis ar šo te struktūru šī gada griezumā. Es gribētu papildus informāciju. Un otrs jautājums ir tāds, šīs te izmaksas mums ir 0,7 gada pie veselības. Pamatojoties uz ko šīs izmaksas ir saistītas ar veselību? Nu, šī funkcija netika mainīta, jo basēns jau arī ir nu, tā kā daļēja veselība veicinoši tā kā objekts un līdz ar to, tad viņš arī šī gada budžetā ir palicis uz veselības funkciju. Tā nav absolūti nekāda juridiska pamata, jo iepriekš dziednīca bija veselības aprūpes sniedzēja pakalpojuma reģistrā, un tā bija veselības aprūpes iestāde, ja šeit tagad vairs nav nevienas iestādes. Šajā mājā, ja struktūra vienībā Neptūns nodarbojas tikai ar telpu nomu, tātad ar veselību tiešā veidā tur nav nekādas saistības. Nav jau tā, ka nodarbojas tikai ar tālpu nomu tur, tā kā veselības ziņā, tā kā uz medicīnu. Es nezinu, bet tad jau droši vien tur ir lēmums par, man liekas, šobrīd funkcija nav mainīta. Nu, bet tieši tādēļ es jautāju, kādu pamatu mēs varam budžetā ielikt nekorektu sadarbu. Ar veselību aprūktu nav nekāda saistība šai struktūru vienībai, jau visu šo gadu no 1. janvāra. Tāpēc, ka šobrīd, tā kā es teicu, ka arī baseina pakalpojums ir, nu, tā kā varētu saistīt ar veselību veicinošu, un viņš šobrīd mums nav mainīt. Pašvaldības vadībai tomēr izvērtēja šīs te funkcijas un salika budžetu attiecību kodiem. Es tomēr, nu, gribētu bišķi nepiekrist. Tur viss, ko mums apgalvoja, man par to, ka baseins, man, kas saistīts ar veselību. Nu, pirmkārt, ir profilaks, ko mēs veicam, kur mēs ejam uz baseinu, mēs turbojam savu veselību. Un tas ir tiešais uzdevums. Jo, ja mums būs vairāk šādi aktivitātes kā baseins vai vēl kaut kāds savādāks, līdzīgs, tad mums mazāk būs jāizmanto ārsta pakalpojumu un mazāk būs jālieto zāles. Tā kā es uzskatu, ka tas ir primārais veselīgs dzīvesveids, uzturēšana un ievērošana, to arī mācīšana bērniem. Tas ir primārais, un šeit es nesaskatu pretrunus, tā kā viņš otrājā. Jūs domājat, kungs, nesaskatāt, par ko es nebrīnos, bet šī gadījumā nav nekāda sakara ar mūsu katru uzskatiem un veselīgu dzīvesveidu. Šeit iet runa pa juridiskām normām, pa juridiskiem atzinumiem un iestādes pakalpojumi un juridisko pamatu, un līdz ar to ar to atspoguļojam korektu budžetā. Tikai par to. Un otrs jautājums bija attiecībā par salīdzinājumu, kas ir mainījies šim te Neptūnam saistībā budžetā, sevišķi finansējums no budžeta pret pagājušo gadu. Es tā tik ļoti precīzi tagad nevaru pateikt, jo to mēs skatījām pie budžeta, bet būtiski nekas nav mainījies. Faktiski ir saglabājies visu tā pati finansēšanas struktūra, kas bija arī iepriekšējos gados. Un ja tur ir kāds pieaugums, tad noteikti ne vairāk kā tie 4% laikam, ko mēs tā kā skatot budžetu, arī ņemam vērā visām iestādēm. Bet tā tik precīzi es nevaru pateikt tagad vairs no galvas, to mēs skatījāmies pie budžeta. Bet tas, kas attiecās par vadības funkcijām, ja, tas droši vien ir jautājums, ko mēs nākotnē varam skatīties un domāt un risināt, bet šobrīd mums tāda viņa tā funkcija ir. Un šobrīd vispār šajos grozījumos, kas man... Man būs lūgums, ka domas sēdēju šodien salīdzinājumu iedrūt. Jā, jā. Es tomēr gribētu, ka tās, ja tā
radušies šādi jautājumi, bet tomēr, nu, ja mēs piesaucam to, ka tas ir juridiski nekorekti vai juridiski, kas nav pareizi, tad man ir lūgums tomēr juristi skaidrojumi, tā, vai tas ir tā, vai Lūdzu skolīgs teiktais atbrūst patiesībā, vai ne? Lūdzu. Mēs sēdīm, mēs nopinām par izvērtēsim. Paldies. Tā mēs arstīcīm. Vēl jautājums. Stabilitātes. Par šo lēmumu projektu tādu atvirdīšanu domas sēdi, kurš par. Mēs pret. Nav atsuras. Esam domas sēdus. Divi par automašīnas nodošanu. Pašvaldības aģentūrai Ogris namsaimnieks. Saldrāks, Lūdzu. Arī sakarā ar to, ka mēs komunālās nodaļas funkcijas esam delegējuši pašvaldības aģentūrai Ogris namsaimnieks. Līdz ar to ir arī reāla nepieciešamība nodot transporta līdzekļu, un tādā to transporta līdzekļu, kas bija komunālās nodeļas rīcībā, Renault Kanko, un līdz ar to ir sagatavots arī lēmu projekts par automašīnas nodošanu, tāds uz nodot Ogris novada pašvaldības aģentūrai Ogris namsaimnieks valdījumā pašvaldības īpašumā esošo un bilancē uzskaitību automašīnu Renault Kanko 2005. Gada izlaidums. Valsts numuru FM4262 un vispārējie. Un tātad klāt jums ir pievienots arī finanšu dokumentācija, tātad šī pamatlīdzekļa vērtība. Un attiecīgi ir arī tehniskā pases kopija klāt pievienota. Un tātad tiks noformēts nodošanas pieņemšanas akcijā. Nē, jautājumi nav lūdzu balsojums par virkušanu domas sēdi. Un tā. Paldies. Bet nav atturas. Par finanšu līdzekļu piešķiršanu no Ogris novada pašvaldības Tauras pagastas pārvaldes budžeta izdevumu sociālajai aizsardzībai Sancei Krūmiņai. Tāpēc Lūdzu. Tā, 20. maijā tika saņemts iesniegums no Tauras sociālā centra vadītājas Aivis Ločmelsa ar lūgumu risināt jautājumu par iespēju atbalstīt Santu Krūviņu, dzīvo Vēzu ielā 8, dzīvoks 5 Tauras parastā dalību vasaras nomirnē upa bērniem un jauniešiem īpašām vajadzībām, kuru rīko kultūras un izglītības fonds upeno. 2. līdz 8. augustam Rīgatnes pagasta atpūtas centrā Gančauskas dalībnieku uzturēšanās 7 dienu nometnē ir 190 eiro. Šis iesniegums sākotnēji no kultūras un izglītības fondā UPE ir bijis 7. aprīlī iesniegts Ogris novada sociālās izglītības kultūras jautājumu komitejai, bet kaut kādā veidā viņš tomēr atnāca līdz manī. Un mēs izvērtējot savu apstiprināto budžetu sociālajai aizsardzībai, nonāsam pie secinājuma, ka mēs finansiāli varam atļauties nofinansēt šīs personas dalību šajā nometnē. Santa Krūmiņa ir pirmās grupas invalīdze no bērnības. Pielikumos ir visi dokumenti, un šajā gadījumā ir vajadzīgs politisks lēmums, kad es esmu tiesīgs atbalstīt šo meiteni. Jautājums nav uz balsojumu lēmumu par vīdzīšanu domas sēdus par. Paldies, pret nav atturis. Paldies. Turpinām ar to lietuvību kultūras jautājumu komitejas vai kultūru. Paldies. Mūsu komitejas dienas kārtībā šodien izskatām ir 6 jautājumi. Lūdzu, kas ir par šādu dienas kārtību? Balsot, kas ir par? Paldies. Atturās? Nav, pret? Nav. Dienas kārtības pirmais jautājums par Ogris novada sociālā dienas nolikuma apstiprināšanu jaunā redakcijā ziņo Ozoliņas mums ir uz. Sociālā dienesta nolikuma pieņemšana jaunā redakcijā. Jaunā redakcija ir papildināta dienesta funkcijām uz galviem.
ir aktualizēti jautājumi par dienas tiesībām un noteikts un papildināts vadītāju funkcijas. Nolikumi ir izslēgti tie jautājumi, kas dublē likumdošanā noteiktās normas, kā arī ir optimizētā sadaļa par dienesta struktūru, neatrunājot katru struktūras uzdevumus un funkcijas, bet vienlaicīgi paredzot, ka dienesta struktūra vienību funkcijas uzdevumu darba organizācija tiks noteikti struktūra vienību nodarbības. Paldies, jautājumi. Jautājumi? Ja jautājumi nav, tad lūdzu balsot, kas ir par to vai šo dienas kārtības punktu. Mēs virzām uz domas sēdi. Lūdzu. Paldies. Kas pret? Nav. Atturās? Nav. Dienas kārtības. Nākošais jautājums. Par dziesmas un ogres dziesmu nolikumā apstiprināšanu un konkursu ogres dziesmu 2015. izsludināšanu. Ziņo Māra Kungs. Atsaudzēt pagājušā mēneša iesniegumu no ogres komponistiem un par dziesmas trīs pēdējais izdrīšanu par ogres himnu. Izvērstās diskusiju par to, kā šim procesam jānotiek, ieteikumi, veidot publisku balsojumu. Tas tika izdarīts, lielākā daļa cilvēka arī sabalsoja par, bet ņemot vērā izvēršu šo diskusiju pēc tam arī un ieteikumus, kā šim procesam vajadzētu iet, ir izvērties šis nolikums, lai katram ogres komponistam dotu iespēju piedalīties šajā konkursā, neuzspiežot arī uz ilgu laiku, vai dziesmai teiksim arī himna status, jo ar muzikiem diskutējot arī bija lai nonācām arī pie kopēja piedomu, ka vārds himna var šajā brīdī varbūt pārāk tādu nopietnu smagnēto par titulu, kas būtu, un tāpēc priekšlikums ir tāds veidot šajā nolikumā tāds punkts, kas ļauj katram komponistam piedalīties. Katru gadu, ja ir šādi dziesmas uzkomponēts, veidot jaunus konkursus, ar gadiem šādu dziesmu klāsts varētu veidoties pēc iespējas lielāks. Un tas tikai mūsu pilsētē nāk pa labu, un savukārt, ja šāda dziesma ir, saka, iesakņojusies tautā dziedāta un cienīta, tad arī atrāk par vēlāku domu tiesību lemt par šīs dziesmas pasludināšanu par himnu. Nolikumā jūs visi redzat punktus, kas ir, kā šis process tiks veidots. Pēc dziesmu iesniegšanas tiek veidot arī komisija, par komisijas sastāvu. Tā, ka ir lietas, kur no šiem politiskiem spēkiem mazāk jājauks un tiekšā, pēc tam mums tāpat domē būs jāpieņem šis galvēmums, kad šis deputāts var piedalīties šajā komisijā arī bez īpašu uzaicinājumu un piedalīties savu viedokli, tāpēc šajā komisijā ir iekļauts profesionāli mūziķi komponisti un kā koordinātori Ani Tavsu, kuriem arī būs šis manga ieteikums arī šajā komisijā iekļauts būtu Nikolais Požņiko, tā kā viņš būs arī galvenais, kurš šos datus savāks un tam iesniegs mūsu tiem izvērtēšanai. Ja par komisiju, tad tā tika veidot ar domu, ka no vairākām mūzikas sfērā profesionāla mūzika, Antola apsvarā popmūzikas žanrā, mēs zinām paši, kādā žanrā popmūzika vairāk Agneta, ir dažas kļūdes, tās tiks izlabotas arī Agneta Tegolē, ir profesionāla komponista maģistrs, arī viņas dziesmas skanējuši šo olimpiādē, mūsu kora izpildījumā. Modris Krūmiņš, visiem zināms, ogres mūzikas, arī komponists deju mūzikas un tautas deju mūzikas un bērnu dziesmu autors. Vairas Nartiša Nacionālās simfoniskā orķestra mūzikas un komponists Viesturs Lazdīš. Tātad orķestru diriģents, pats sieviņš pazīstams mūzikas aranžētājs un ogri atpazīstams mūzikas, Nārta Kurbiņas, kur mūzika speciālisti, gan arī mūsu kultūras centrs patreiz direktors pienākam izpildītāji. Par dažām niansēm tas varbūt tiks vēl mazliet un pierediģēts un kļūts. Man dažas izlabotas, vai globāli ņemot šis te nolikums, uz to cik kādam ir jautājumi pretenzijas. Droši vien, ka nolikuma sestais punkts būtu jāapskatās
Gramatiski, manuprāt, šis tas nepareizi. Jā, gramatiski, tas ir trūdīt, ir jāpārtās, kas ir balūt. Kelmiņa kungs. Es varbūt tās gribētu teikt, ka mēs esam diskusijās nonākuši, un mēs pagājušā komitejas sēdē šo lēmumu atcēlām uz mēnesi uz nākušu komitejas sēdē. Un es gribētu teikt, ka esošā momentā, nu, tas arī bija pareizs lēmums, jo savstarpēji visi ir izdiskutējuši un nonākuši pie spēdziena, kā Cilvēkungs pagājušā reizē teica, ka himna mums ir Dieva, un tas arī pareizi. Un kad ir vārds ūdens dziesma, un šāda aktivitāte, viņa veicinās mūziķiem tomēr popularizēt ūdens vārdu un rakstīt dziesmas pa ūdeni. Un mums veidojās arī kaut kāda zināma kārtība, kādā veidā mēs varam atbalstīt un pieņemt. Un šajā dziesmai nav vairāk tāds status, ka viņa paliek dziesmu uz visu laiku, bet izvēlās tā dziesma, bet tā ir konkrētā gada dziesma, kas ir būtu apsveicams, un katru gadu viņa var mainīties. Un kādā veidā es domāju, ka mēs būsim tikai ieguvēji kā pusē cirdzīvotāji. Tā kā, nu, ir, man liekas, ka šī virzība un šis lēmums, kā viņš ir gatavots, viņš ir gatavots nu, pareizajā virzienā. Man ir daudz cilvēku intereses, nu, būs tikai ievēlots, un viņi varēs izpaukties kāds no mūziķiem, iesniegt savu dziesmu, un nu, mums iedodas ar kaut kādu zināmu kārtību, kāds izskatīsies. Tā kā es un deputāts arī nu, atbalstīt šo te par kaut kādām lietām, kas tiek koriģēts, un vēl kaut ko to var darīt, lai Nikolai vajadzētu ielikt komisijā. Es domāju, ka nē, tāpēc ka tas būs ļoti subjektīvs viedoklis, jo nevar saprast, kurā ausī viņam no dziedās to dziesmu, jo no vienas puses, tad viņš dzird, no otras puses viņš nedzird, un tāpēc mums, nu, jā, šī gadījumā es tomēr gribētu teikt, ka labāk tomēr nē, nu, jo lai tomēr atliekam to mūziķiem, speciālistiem, atliekam jautājumu, lai viņi lēna par to. Paldies. Es arī labprāt vēlos izteikt savus komentārus par šo sagatavoto lēmumu projektu. Lēmumu projekts ietver vairākas sadaļas. Es principā atbalstu, ka šāds konkurss Ogres dziesma varētu, ka šāds nolikums Ogres dziesma varētu tikt apstiprināts, un pieņemu arī piebildi, ka šai komisijā būtu jābūt nevis politiķiem, bet mūziķiem. Nu, varbūt Austrupas kundze īsti vēl nekomponē, pārējie droši vien ir komponisti. Taču man īsti nav saprotams šis termiņš, kāpēc konkurss tiek izsludināts dažas dienas jūnijā un jūlijā. Domāju, ka šis termiņš ir pārāk īss un domāju, ka nolikuma 10. punkts saka, ka jābūt šim konkursam saistībā ar Ogres novada budžetu. Tātad, ja es pareizi saprotu, tad šim konkursam 2015. Gada dziesma budžetā naudiņa nav paredzēta, tad arī šis konkurss notiek bez finansējuma, ja es varbūt īsti nesaprotu. Jā, nokomentēšu, tā ir nolikuma nav rakstīts, kurā brīdī šī dziesma ir jāvedu videoklipi vai fonogrammas vai tā tālāk arī mājas lapā ievietojuši šī dziesma. Balsošanas ievietošana nemaksā neko. Komisija, ka to netiek maksāts, tā kā nekāda finansu līdzekļa nav. Kā redzams, arī visas autortiesības tiek nodotas pašvaldībai. Un nekāda izdevuma šai virzienā arī netiek veikti. Tā kā par to īsto termiņu, tieks ir komponisti, ja zinu, šādas dziesmas vai ierakstīt studijā, tas nenotiek vienas dienas, nenotiek arī divu nedēļu laikā. Es ir gatavs šajā gadā studijas līmenī ar cerību, ka mēs varētu arī veidot tādu koncertu uz pilsētas svētkiem. Tāpēc šis process ir samērā īstā termiņā ar domu, ka šī dziesma kādam ir gatavs un uzrakstīts. Lai ierakstītu šādu dziesmu no jaunu, tas konkurss būtu jāsaka janvārī un visu gadu. Tas to varbūt mēs varam nākamajā gadā darīt. Un, ja runāšu par mūziķiem, es runāju, es ir daudz, kas ir gatavi iesniegt šīs dziesmas visiem komponistiem Ogres sevi saražotas skaistas dziesmas par Ogres. Es domāju, ka to nevajadzētu iestiept garumā, un tas
vienkārši mēs nepiekā nenonāksim, tas ir skaidrs, jo vairāk, ja sākās balsojumu internetā, tas uzliek savu veidu tādu. Es saku, neko labu jau tas īsti arī nevis tādu pārsarpos, bet nu, tas ir mans finansējums. Tātad, ja es pareizi sapratu, tas ir bez finansējuma, jā? Bez finansējuma. Jā, paldies. Vēl jautājumu, Lūdzu? Man ļoti priekšlikums, es, protams, atbalstu, man liekas, ka ļoti laba ir šī doma meklēt dažādas izpausmes veidus, otras vārdu popularizēšanai tikai apsveicam. Un tādēļ arī šāds te konkurss par ogres dziesmu, un nolikums ir tikai atbalstāms, un es tam piekrītu. Manuprāt, arī tas, ko teica Tamans kundze, ir pareizi, ka tomēr tā pieteikšanās, nu, viņi varētu būt arī perspektīvā, viņi tomēr vajadzētu kaut kā mazliet savādāk organizēt, nekā tas pat arī šī informācija mums tiek pasniegta, jā, varbūt arī tas domas sēdē vai pakuriģēt. Tam termiņā būtu jābūt garākam un informācija ir plašāka, lai arī mēs pēc iespējas vairāk savāktu šos te jaunās mūzikas, un pēc tam varētu vērtēt komisiju. Un par komisijas sastāvu runājot, es domāju, ka to jau patiešām arī mūsu vidū ir kompetenti cilvēki, un vai iekļaut mūsu darbiniekus, lai ņemtu lemj domas vadību. Bet nu, es atvainoju savu kolēģu vārdā Nikolēnu Sapožņikovam par netaktiskiem izteikumiem no Helmiņa kunga puses. Paldies. Man viens jautājums arī, es uzskatu, ka, nu, ka šis termiņš, manuprāt, pietē, nu, izskatīšanai tomēr ir pa mazu, un varbūt, ka vajadzētu uz kādiem trimiem mēnešiem, jo kas te degoši, tā ir viena lieta, bet otra lieta, teiksim, ja es paskatos uz šo lēmumu projektu, es paskatos uz pieliktiem dokumentiem, tad man rusiņi tā, nu, tā liekas, ka nu, tā ētika šeit drusciņi tā kā klibo. Tie paši cilvēki, tie paši komponisti, kas to iesniegumu rakstiet, tie arī paši ir komisijā. Es pilnīgi piekrītu to, ka šeit jābūt varbūt komponistiem, cilvēkiem, kas ir saistīti ar mūziku, nu, bet tad varbūt paņemam kādu no citas pilsētas, no cita novada, kas tomēr būtu tāds varbūt vairāk neitrālāks, jā, bet šeit, nu... No Eirovizijas to. Kungs. Domāju, ka tieši mūsu cilvēks labāk zina ogri un kāda ir šķiet ogri, ogri dvēseli un viņi dzīvot īsti. Mēs tam pārkārāk ar to pieķis dalībā un priecināt kādu Eirovizijas, tur ir viens no smūks, no puļas smērta, ne, kāds ir vienam cilvēkam dažādi, ne, tad es domāju, ka tiem jābūt ogrinešiem un lai es ogrinešu sajūtu to dziesmu, arī viņš tālāk. Šeit neiet runa par dziesmu, bet tieši te, nu, padomājiet paši cilvēki, šie paši cilvēki raktiešu iesniegumu, paši komisijā. Un diviņiem plakstīgi vēl piemēram. Labi, varbūt jurists var kāds kaut ko teikt, vai te ir tas interešu konflikts ar nav? Jā. Nav, uzskaidrs. Lūdzu. Man tomēr būtu, varbūt tās ir, būtu tad labi, ja būtu piedāvājumi konkrēti līdz nākšajai domas sēdēji, bet ja pagaidām nav piedāvājumi, tad ir tas šādi te lēmumu projekti, kāds viņš ir, un ja uz nākšajai domas sēdēji nu, nu, parādās, kāds cilvēks, kāds varbūt arī vēl kāds nav iekļaušajā komisijā, ko vēlētos iekļaut, vai kā, bet to varam mēs pielūtot, bet pagaidām neviena cita piedāvājuma nav. Būs. Kongrikums? Jā, es arī biju, piedāvājumā biju Jānis Irnis arī, un autors vakstīja vēl pilnīgi piekrīt, profesionāla mūzika, nekāda pretenzija. Tieši tā. Tas būtu tā. Jā, paldies. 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 Komisijas locekļi ir informēti par to, ka viņi tiek iekļauti komisijā, līdz ar to viņi apzinās, ka viņi paši nevar būt pieteikumu iesniedzēji šajā konkursā, līdz ar to nebūs interešu konkursu. Interešu konkursu būtu tad, ja viņi paši iesniedz un paši vērtē, bet kā viņi ir pieteikuši, ka komisijas sastāvs uz iespējas neiesniedz, tad viss ir konkursu. Bet neiesniedz, es tā gribēs pieteikties uz to sēdā. Jā, iznāk... Tās divi dažādas vietas, varbūt spūdzēt. Nu, tagad pie šī komentāra par interešu konfliktu jau, nu, gan gan mums rada izbrīnu. Ja jau mēs esam salikuši komisijas sastāvā, pat tiešām mūsu pašu mūzikas, un nav jau mūsu novadā viņi tik daudz, pamatā viņi šeit arī ir minēti, tie aktīvākie un kompetentākie. Un ja tad viņi nevarēs neko perspektīvā iesniegt,
savus radītos skaņdarbus, nu, tad jau kas tad mums iesniegs? Un nolikumā ir rakstīts, ka drīkst iesniegt tikai Ogres novadā 5 gadus deklarēti cilvēki. Nu, tad, kur tad mēs vispār dabūsim perspektīvā šos iesniedzējus? Man liekas, jā, bet tieši tūkšējā gadījumā laika ir interešu konflikts. Es domāju, tā arī Zariņa runājot, tā, ka šis te viss process ir mūzikas komponists vienojošs. Un ja komponists savā starpā mūzika var vienoties, kur es iesmu šogad ir tā labākā, tad vai tur ir interešu konflikts, es nezinu, viņš tajā brīdī, kad balsos tiek par viņa dziesmu, viņš jau nebalsos. Viņš tikai viņa, šī komisija to tikai priekšlikumu izvirza uz domas sēdi dziesmu. Viņš cilvēks, kurš iesniegs, teiksim, tas pats arī Zariņš iesniegs savu dziesmu, viņš jau nebalsos par šo dziesmu, domas sēdē neatspriežinās. Tā kā ir pilnīgi piekrīt, ka tas būtu absurds izveidot komisiju, kurā neviens nedrīkst paši iesniegt, jo te nekādas naudas lietas, nekas tāds nav. Un arī šie iepši ir balsojumā, šis cilvēks, viņš iesniegs savu dziesmu, viņš tieši atsakās, viņš ir balsojumā, viņš atrādās. Bet pēc kopējā noskaņojuma, kāds ir mūzika vidū, es domāju, Nav nekādu šaubu, ka mūzika paši varēs vienoties, kur dziesma ir un tauta, pēc tam arī savu tādu nobalso. Tas ir tikai ieteikums, kur uz dziesmu virsīt. Tas jau nav nekāds lēmums. Lūdzu. Nu, tādā lūgums ir, nu, tad iezvanies uz priekšu. Un, ja gadījumā kādā no priekšnikuma, protams, ir kāds no mūziķiem, kas vēlās mums piedalīties, tas ir domājums, ka šim jautājumam jābūt jāpēta. Ir kurā gadījumā, ja kurš no mūziķiem vai komponistiem, kas ir ogarnieks, var piedalīties un piedāvāt savu kandidatūru. Tā kā, es domāju, ka tādā iespējā, kā tas ir ļoti no demokrātisks process, kādā veidā mēs varam izdīties uz priekšu. Es domāju, ka mēs pēc tādiem no 5, varbūt pēc 6 gadiem, mēs esam izdot albumu, jau Ogres dziesmā, kur populēts mūsu vārdu. Vēl jautājumi. Tad, godīgi teiksim, rezumējot to, kas tika izteikts un te izskanēja, tie iebildumi un jautājumi, kas tika uzdoti Manguļa kungam, faktiski argumentē tika atbildēt. Un tāpēc es neskatu tiešām iemeslu, kāpēc mēs nevarētu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Nu, tur ir tās ortogrāfiskās kļūdes izlabojot un tekstuālās. Tātad aicinu komitejas locekļus, kas ir par to, lai sagatavoto lēmumu projektu virzāmies domas tieta lūdzu balsot. Tā, paldies. Kas ir pret? Nav? Atkurās? Nu, paldies. Dienas kārtības. Nākošais jautājums par Māru Kuriloviču atbrīvošanu Ogres novada sporta centra direktora un Ogres novada izglītības iestāžu vadītāju konsultatīvās komisijas locekļu amatā. Ziņo Ogres kundze. Lūdzu. Ogres novada pašvaldībā ir saņemts Ogres novada sporta centra direktora Māru Kuriloviču iesniegums par darba tiesisko attiecību izbeigšanu ar viņu ar 2015. gada 1. jūniju. Ar viņu ir panākt mutiska vienošanās, ka viņš piekrist pie viņa pēdējā darba dienu 30. jūnijas. Lai varētu nodot tātad materiālās vērtības un dokumentāciju no nauda sporta centra. Tādējā tika sagatavots mums lēmumu projekts par to, ka izbeigt darba tiesiskās attiecības ar Māru Kuriloviču 2015. gada 30. jūnijā. Atbrīvot viņu arī no Ogres novada izglītības iestāžu vadītāja konsultatīvās komisijas locekļu amata. Tad Ogres novada pašvaldības izpilddirektoram Betrim Dimantam organizēt Ogres novada sporta centra materiālo vērtību un dokumentācijas pieņemšanu no Māru Kuriloviču un nodošanu direktora pienākumu izpildītājā pieņemšanas nodošanas aktu. Tā arī izmaksāt Mārim Kuriloviču visas naudas summas, kas pienākās no darba devēja pēdējā darba dienā, kompensācija par neizmantotajām premējām dienām un atlaišanas pabalstu. Pēc darba tiesiskās attiecības, pēc sastupējas vienošanās. Man nokrās tikai ir nozīme, bet tam pēc tam jūs konkursu.
Tā, paldies, ziņotāji, lūdzu jautājumu. Man jautājums ir konkrēti ir pārcēt par to punktu, bet pirms tam es vēl tiešām gribētu izteikt ļoti ceļu nožēlu, jo, manuprāt, Kuroloviča kunga aiziešana no mūsu sporta dzīves organizēšanas kopš nolas būs zaudētājs, un tā pieredze un enerģija, un arī kompetence, kad bija Mārim Kuroloviča, es nedomāju, ka mums būs viegli atrast nākošo vadītāju ar šādām spējām un šādu erudīciju. Bet, nu, diemžēl, tā tas ir patreiz, bet man ir jautājums 4. Punktā, kas nosaka šo 70% no mēneša vidējās izpējums, ko mēs drīkstam vai taisamies izmaksāt. To nosaka valsts un pašvaldību institūciju jāmatkāršanā un darbinieku atlīdzības likums, 17. daļa atlaišanas no valsts, pēcot darba tiesiskās attiecības pēc savstarpējās vienošanās, ja atlaišanas pabalsta izmaksas nav noteikti citās šā fonda daļās. Tā ir maksimālās? Var izmaksāt 70% apmērā no mēneša vidējās izpējumas. Tā ir maksimālās? Tā ir Man ir jautājums. Šajā te lēmuma projektā vai ir vietnieks izpildītājs? Ulis novads par centram ir direktora vietnieks mācība, mācība darbā. Nu, bet tad to var būt uzrakstīt, ka tas izpildē funkcijas līdz kādam brīdim. Mēs izsludinām konkursu, neizsludinām konkursu. Konkursu ir jāizsludināt, ko nosaka. Nu, bet izmītības, jā. Tas nebūtu rīkojumā tā kā jāparedz? Nav. No tāda viedokļa tikai. Es nezinu, ko jurists saka. Nu, jā, kur tas nav jāparedz lēmumā. Nav? Tas jau, ka tas vien jāmat aprakstīt, jo viņi teica, ka viņš aizliet to. Nu, jā, bet konkursu. Un koši konkrēti ir šis cilvēks, kas aizliet tos tad? Ir Ilona Akmino, vietniece. Mācīja darbā? Mācīja darbā, jā. Nu, es nezinu. Es domāju, ka mums. Es drīkst, es domāju, ka tā ir maz atšķirība aizvietošana un pieņemšanas nodošanas akta parakstīšana par atbildību. Tas būs laikam nav viens, viens un tas pats, tāpēc es arī ieteiktu norādīt, kurš būs tas, kurš ar pieņemšanas nodošanas aktu pieņems gan materiālās vērtības, gan dokumentāciju. Vēl jautājumi? Ja jautājumi nav, tad... Man te kādu paliek, mēs mainām to, mēs papildinām? Pamēdzēt tā kā, jā, es tā arī gribēju teikt, ka varbūt, ka šo te sagatavoto lēmumu projektu papildinot ar informāciju par to, kas ir pienākumu izpildītājs, virzām tālāk uz domas sēdi, Lūdzu balsot, kas ir par? Kā var tiks papildināt šis lēmuma projekts? Lēmuma projekts papildināts, norādot, kas ir pienākumu izpildītājs līdz nu, konkursam, kas droši vien, ka tas būs atsevišķi izsludināts. Tātad konkrēti, kas tiks minēts kādā punktā? Varētu lūdzu precizēt? Nu, tātad, trešajā punktā kā papildinājums. Trešajā punktā jāpapildina, kuram tiks no... Kas ir pienākuma izpildītājs līdz direktorā... Iecelšanā, līdz direktora iecelšanā jāpapildina. Jā, jā, jā. Tātad, kas ir par to, lai... Šīs lēmuma projekts papildināts ar šo te informāciju tiktu virzīts uz domas sēdi, lūdzu balsot. Paldies. Kas apturās? Nav? Pret? Nav. Tātad pieņemts vienbalsējumu. Par grozījumiem Ogres novada domas 2014. gada 23. janvāra lēmumā par Ogres novada Ogres bāriņties. Ziņo Pulkas kundze, lūdzu. Pulkas man pašvaldībā ir saņemts
ogres, novada ogres bāriņu tiesas priekšsēdētājs Gatis Zariņas saņemt vēstuli, kurā viņi tātad lūdzu noteikt bāriņu tiesas priekšsēdētāju vietniecei. Ingai Andersonai amatālu mēnešā nosaka, tad noteikti 980, iepriekšēja 850 eiro vietā. Tādējādi šī mēnešā būs pielīdzināta. Respektīvi būs noteikti tāda pat kā otram vārī piespriekšēdētājas vietniekam, Edgaram Aprānam. Budžetā šie līdzekļi ir jau paredzēti, līdz ar to papildus finansējums nav nepieciešams. Paldies. Tā, jautājums zinātāji, vai cerības kundzulu? Es nedaudz gribētu papildināt, jo tad, kad tika skatīts un sastādīts budžets 2015. Gadam, tad mums Inga Andersone strādāja 0,2 slodzes pie iedzīvotāju deklarēšanās slodzes galā. Šodien tas viss ir izmainījies, šī slodze ir, viņi ir atbrīvoti no šī darba. Un faktiski tikai tāpēc viņai bija šī alga 850 no šī fonda, kas ir pārņemtiesai. Līdz ar to, planojot budžetu, skatoties visus labus projektus, kas ir pieņemti, tika arī ieplānota šī naudiņa, lai papildinātu tāpat kā otram vietniekam, jo praktiski kamati un noslogojumi ir līdzvērtīgi. Un tāpēc tāda situācija ir radusies, jo Ingai Andersone ir alga bija noteikta domas lēmumi, un šis process ir šādā veidā arī jāsakārto šoreiz. Paldies. Lūdzu, kundze, lūdzu. Jā, es piekrītu. Es arī uzskatu, ka šis jautājums ir jāsakārto un pareizi jāsakārto, bet tas pamatojums, kas šeit patreiz izskan jau, manuprāt, mazliet izbrīda. Mēs varam paaugstināt cilvēkam atalgojumu par to, ja viņam ir konkrēti jauka darba slodze, nevis tāpēc, ka viņš nestrādā otrā vietā. Tā kā tur, kad man būtu lūgums tomēr korekti, varbūt tomēr to pamatojumu uzrakstīt, un es nemaz neapšaubu, ka Andersons kundze ir kompetenta un arī strādā labi, un viņai pienākā šāds atalgojums, bet nu, tas pamatojums izskatās nemokrītas piegodīt. Tāpēc slodze viņai praktiski šajā periodā nevarēja būt līdzvērtīgi, viņa tagad, kā viņa nepilda papildus 0,2 slodze, kas iegāja viņas pamatdarbā, Tas tā nebija. Līdz ar to tagad ir viss lietas sakārtojušās, un viņa vairāk iegūda šajā slodzē pilnajā, un līdz ar to arī šādā veidā ir pamatojums, ja tas ir nepieciešams. Tā arī uzrakstīja, ka pieauga slodzē, un tāpēc arī nepieciešams papildus pamatojums un papildus atkal samaksas. Bet vai šeit ir kaut kur? Bet nevis mēs varam darbu valdes fondu aizstāt vienkārši, kas tas ir pa fondu pamatu? Nu jā, bet atvainojos, lēmumā jau nav nekur kaut kāds pretrunis tam. Te ir vienkārši domas lēmumā, ka mēs vienkārši šos te skaitļus aizstājam vienu pret otru. Es runāju par pamatojumu. Nu, iestiegums. Bet iestiegumā nav minēts par darbu slodzes palielināšanu vai citādi. Kāpēc ir būt nepieciešams lielāks pamatojums tikai tāpēc, ka otram vietniekam arī 980? Nu, bet te ir atlīdz atbēdus, lai tev ir pietis pienākums. Lūdzu, Gelsmīt. Man viens jautājums arī vecīdienas kundzē. Saprotiet, mēs jau varam runāt to šo skaitu, man ar tas izbīna aizstāt. Tā ir tiešām algas ir palielināts. Bet ja mēs runājam par slodzi, tad vajadzētu pasakot un paanalizēt to slodzi. Ja iepriekšējā reizē, kad mēs viņu apstiprinājām ja amatā un bija pieliktēja atskaiteklēt, nu padaliet pa mēnešiem, pa dienām to slodzi. Nu, ja gadā pieņemti, piedodiet 12 mēnešos 11 lēmumi notriālās iedarbības, tad runāt par slodzi. Mēs jau nerunājām. Trūkst vārdu. Punkts. Mēs nerunājām valdes kundus par slodzi, mēs runājām par varēties slodzi. Jā. Tātad ir izskanējis šeit tāds priekšlikums, ka būtu jāmaina un šis te lēmuma projekts, un tādēļ varbūt, ka darīsim tā. Nobalsosim vai ir vērts mainīt šo te lēmumu projektu, jeb nav vērts. Un tādēļ jautājums ir sekojošs.
Vai komitejas locekļi uzskata, ka lēmuma projekts vēl būtu jāpapildina ar kādu papildus informāciju, jo ir atslēgums negrozītā veidā? Kas ir par to, lai tā darītu, lūdzu balsot? 1, 2, 3, 4, 5 par. Paldies. Kas pret? Nav, atturās. Es atturos. Un tādēļ es atturos, ka es jau neteicu, ka viņš būtu jāmaina. Es runāju par formulējumu un par pamatojumu. Vienkārši šeit ir nepieciešams korekts pamatojums. Jā. Un tātad balsojam par pašo lēmumu projektu. Kas ir par to, lai šo te sagatavoto lēmumu projektu mēs virsām uz domas sēdi, lūdzu balsot? Paldies. Kas ir pret? Nav. Atturās? Nav. Paldies. Dienas kārtības. Nākošais jautājums par izmaiņām novas novada pašvaldības pedagoģiski medicinās par komisijas sastāvā izņem Grunas kundze. Es esmu saņēmuši pedagoģis medicīniskās komisijas locekles Lilce Brišku tiesniegumu ar lūgumu atbrīvot viņu no komisijas locekļa amatā. Lilce Brišku bija šajā komisijā ilgstoši psiholoģi ar lielu pieredzi, un šobrīd ir nolēmusi tātad atstāt šo amatu. Tas nozīmē, ka mums nākotnē būs jāmeklē jauns psihologs, bet uz šo brīdi mums nav izdevies vēl atrast atbilstošu speciālistu. Līdz ar to šobrīd ir sagatavots domas lēmuma projekts par Lilces Brišku atbrīvošanu, bet tuvākajā laikā būs jāgatavo cits lēmuma projekts par komisijas sastāvu papildināšanu. Paldies. Jautājums, jautājums. Jā, jautājums ziņotēja nav. Lūdzu balsot, kas par to, lai sagatavotu lēmumu projektu virzams domas sēdi. Paldies. Jautājums bija. Kas pret? Nav, atturās nav. Un pārējiem pie dienas kārtības pēdējā jautājuma par sociālā dzīvokļa statusa atcelšanu pašvaldību dzīvokļu brīvības ielā 45.1. Ogrē, ziņo Lopos kundze, lūdzu. Sociālā dzīvokļa statusa atcelšanu šīm dzīvokļu brīvības ielā 45.1. Ja atstāt ir tāda, ka šeit cilvēks, kurš iepriekš atbilstoši komisijas lēmumiem īrēja sociālo dzīvokli, viņš faktiski tur vairs nedzīvo. Un šis dzīvoklis ir arī vērtīgā stāvokli, ko arī apliecina Ogres nācājnieks veiktās apstākošanas un apstākošanas akti. Tātad šis status šim dzīvoklim tā kā man vajag turēt. Paldies. Jautājumu ziņotāji? Jā, jautājumu nav. Lūdzu komisijas locekļiem balsot, kas ir par to, ka virzām šo lietu. Paldies. Kas pret? Kas atturās? Nav. Tātad. Vienbalsīgi nolems, ka sociālā dzīvokļa status atdošana ir. Paldies par darbu. Paldies.